Kas gan var būt labāks par to, ka tu no rīta pamosties un saproti, ka diena ir lieliska. Dievs tevi ir modinājis sveiku un veselu. Tev nekas nekait. Un viņa labestība ir liela. Un kas gan var būt labāks? Iesākot mūsu sapulcēšanos par lūkšanu, ja nevien vēl slavēšanu no visas sirds. Bet pirms mēs to darām, es gribētu nošaut ar vienu šāvienu divas zaķis, izlasīt divas rakstvietas paralēli. Un tas būs no apustuļu darbiem, otrās nodaļas, kur Pāvils citē pravieti Joēlu, otro nodaļu. Un tā tāda zīmīga vieta, es domāju, baigi labi mums visiem zinām. Un Pāvils to saka dienas trešajā stundā, kas ir 9 no rīta. Kad tur viss notiek, un viss domā, ka šitie čaļi pilā. Nu viņi pilā. Un tad Pāvils pieceļās un saka, Jūdas vīri un jūs visi, kas mītat Jeruzalemē, šie te nav piedzērušies, kā jums šķiet, jo šī ir tikai dienas trešā stunda. Bet šis ir tas vārds, ko sacīja pravietis Joels. Un pēdējās dienās notiks tas, saka Elohim, Dievs, ka es izliešu savu garu uz visu miesu, un jūsu dēli un jūsu meitas pravietos. Un jūsu jaunie vīri redzēs vīzijas, un jūsu vecie vīri sapņos sapņus. Un arī uz saviem kalpiem un savām kalponēm es izliešu savu garu tajās dienās, un viņi pravietos. Un notiks tā, ka ik viens, kas piesaugs Dieva vārdu, tiks izglābts. Nu, ko gan vairāk te var pateikt, kā āmen. Un es aicinu visus lūgt kopā, iesākot šo dievkalpojumu. Labais Tēvs, paldies Tev par Tavu labestību, par Tavu mīlestību, ka Tu mūs katru vienu esi izvilcis no tā purva, tās pazušanas, kur mēs esam bijuši. Un Tu katram vienam labprātīgi piedāvā savu palīdzīgo roku, Tu katram vienam piešķir savu garu vadību. Tu mūs katru vienu
esi atradis, un tāpēc mēs ar prieku varam būt šeit. Neviens mūs šeit nav dzīnis, neviens šeit mūs nav vilcis, bet mēs ar prieku esam cēlušies un nākuši, lai būtu tavā klātbūtnē. Un, kungs, mēs apzināmies to, ka bez tevis jau mēs neesam nekas, ka mums tu ļoti esi vajadzīgs, tu mums ļoti esi vajadzīgs, kungs. Un mēs saucam uz tevi šos vārdus šajā rītā, šajā dienā. Un, kungs, mēs pateicamies, kad mēs varam tevi piesaukt un tevi pazīt un zinām, kur griezties brīdī, kad mums vajadzīga visvairāk palīdzība. Ak, Dievs, paldies Tev par to, un mēs Tev gribam pielūgt, mēs Tev gribam slavēt, mēs Tev gribam pateikties par Tavu labvēlību, Tavu labestību, Tavu mīlestību, kur Tu bez mēra mums dod, dāvā, ja vien mēs esam gatavi to pieņemt. Kungs, mēs gribam pienest Tavu godu, slavu un pateicību. Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Tu kongo, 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 kongo
Dievs ir liels un varens, Dievs nav viens, kāds esi tu. Tu esi liels, tu esi liels un varens, Dievs nav viens, kāds esi tu. Tu esi liels, tu esi liels un varens, Dievs nav viens, kāds esi tu. Liels
un svēts, viņa priekšā zemojos. Es mans tēvs, mans tēvs ir liels un svēts, viņa priekšā zemojos. Es mans tēvs, mans tēvs ir liels un svēts, viņa priekšā zemojos. Es mans tēvs, mans tēvs ir liels un svēts, viņa priekšā zemojos. Ir godājams un augsti teicams. Alleluja, Tev mans Jēzu, reiz visi ceļi Tavā priekšā locīsies. Alleluja, Tev mans Tēvs, Tavs vārds ir godājams un augsti teicams. Alleluja, Tev mans Jēzu, reiz visi ceļi Tavā priekšā locīsies. Alleluja, Tev mans Jēzu, reiz visi ceļi Tavā priekšā locīsies. Alleluja, Tev mans Tēvs, Tavs vārds ir godājams un augsti teicams. Alleluja, Tev mans Jēzu, reiz visi ceļi Tavā priekšā locīsies. Varens un spēcīgs Dievs ir mūsu pusējais. Paldies par visu, ko Tu esi samaksājis mūsu dēļtās, lai mēs šodien, tagad Tev varētu atrasties un Tev pagurināt un slavēt Tās. Bez nekādām nastām Tās, bez nekādiem sirdsdēstiem Tās, jo Tu visu to esi paņēmis pie krusta Tās. Es lūdzu, ja kas pie kā mēs vēl pieķeramies un nelaižam vaļā Tās un cīnamies savā spēkā, Dievs, ka Tu palīdzi mums to atdot Tavās rokās, Tēt. Nolik pie Tava krusta, Dievs, jo Tu esi atdevis visu. Pilnībā visu Tās, lai mēs būtu brīvi Tavā priekšā Tās un dzīvot Tavā valstībā šeit uz zemes par godu, Dievs. Tiešām lūdzu, pildi mūs ar savu spēku, ar savu mīlestību un savu gudrību, Tēt, ka mēs varam atspoguļot Tavu seju šeit uz zemes, Ēzu. Es lūdzu, Tās, ņem visu lieko projām, Tās, un kur mums ir pašiem grūti palaist vaļā, Dievs, dod spēku. Vienkārši dod spēku, Tās, jo Tu esi teicis, ka ja mēs ejam Tev uz priekšu, Tās, Tu paspērsi simtiem soļu mums pretī, Tās. Bet es lūdzu, palīdz mums vienkārši atvērt šīs rokas, Tās, un Tev atdot, Tēt. Jo es zinu, ka Tu nenosot, Tās, par to, kādu mēs esam, Tēt. Bet Tu mūs samīļo un māca mums mainīties, Tēt. Paldies Tev par to, Tēt. Jo Tu vien esi godības un slāvas pilns, Tās. Un māca mūsu sirdī dzīvēm lūpām Tev pagodināt, Dievs. Ne tikai caur dziesmām un slavēšanu vienais svētdienā, Tās. Bet es lūdzu katru dienu, lai kur mēs iet un ko mēs darīt, Tēt. Mēs atspoguļam Tavu sirdi, Jēzu. Tev vienam gods, Jēzu. Svēts. Tev vienam gods, Jēzu. Cienīgs ar skūs. Tika nokauts, svēts un nevainīgs vīrs. Jaunu dziesmu dziedi viņam, Devas tronī, kas sēd. Cienīgs ērsku, Tika nokauts, svēts un nevainīgs vīrs. Jaunu dziesmu dziedi viņam, Devas tronī, kas
esi. Svētais, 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 Kungs Dievs visvarenais, kas bija, ir un kas vēl nāks. Lai visa radība dzied, lai slāvēts radītājs, Tu visa gādātājs, es pielūdzu Tevi. Svētais, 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 Kungs Dievs visvarenais, kas bija, ir un kas vēl nāks. Lai visa radība dzied, lai slāvēts radītājs, Tu visa gādātājs, es pielūdzu Tevi. Tevi, Jēzu, Tu viens vārds, Tu viens vārds. Vāra vīksnēs, krāsa sietā, Zibens gaismā pērkons dārā. Slāvā un spēks un cieņā vārā slāva lai tikai Tev gudrības Tevi. Svētais, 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 Kungs Dievs visvarenais, kas bija, ir un kas vēl nāks. Lai visa radība dzied, lai slāvēts radītājs, Tu visa gādātājs, es pielūdzu Tevi. Svētais, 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 Kungs Dievs visvarenais, kas bija, ir un kas vēl nāks. Lai visa radība dzied, lai visa radība dzied, lai slāvēts radītājs, Tu visa gādātājs, es pielūdzu Tev, lai visa radība dzied. Tu visa gādātājs, es pielūdzu Te, lai visa radība dzied. Lai visa radība dzied, lai slāvēts radītājs, Tu visa gādātājs, es pielūdzu Tevi. Svārts pieminam svārts. Jēzus ir vārts, kam vārā dzīva ūdens avots, brīnums neizdibinās. Tu esi svārts, svētais, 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 Kungs Dievs visvarenais. Tu visa gādātājs, es pielūdzu Tevi, Jēzu. Svētais, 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 Kungs Dievs visvarenais.
svētais, kungs Jēzus varenais, kas bija ir un kas vēl nāk. Jēzus ir tev ciet, lai visa radība ciet, lai slāvas radītās. Tu visa gādātājs, es pielūdzu tevi. Svētais, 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 kungs Dievs visvarenais, kas bija ir un kas vēl nāks. Lai visa radība ciet, lai slāvas radītājs, tu visa gādātājs, es pielūdzu tevi. Thank you.
uz tevis mājām ar mani kopā esi tu. Jēzu, tad vaigu vaigā, vaigu vaigā tevi Jēzu satikšu. Visas skumjas, visas sāras man šūs, jo esi nu, jo esi nu, jo esi nu, mani neatstāsi tu. Uz tevis mājām ar mani kopā esi tu. Tad vaigu vaigā tevi skatīšu, tad vaigu vaigā, vaigu vaigā tevi Jēzus skatīšu. Visas skumjas, visas asaras man šūs. Es pats tavs, savās plaukstās mani nēs katru dienu. Cieši turot sev klāt, mani vadītu. Tās mācī, neko nepaturēt sev, atdot tev visu. Atdot tavās rokās visu, kas man dāvs. Jo esi nu, jo esi nu, mani neatstāsi tu. Tu vienmēr blākus esi. Uz debes mājā, uz debes mājā, man mani kopā iesi tu, tad tavu vaigu skatīšu. Tad vaigu vaigā, vaigu vaigā tevi Jēzu skatīšu. Uz liekais pazudīs, visas skumjas, visas asaras man šūs, jo esi no, jo esi no, jo esi no, mani neatstāsi to, tu vienmēr man blakus esi. Uz debes mājām, uz debes mājām ar mani kopā iesi tu. Tavā klābūt nebūšu visu laiku, tad vaigu vaigā, vaigu vaigā tevi Jēzu satikšu. Visas skumjas, visas asaras man šūs, visas skumjas, visas asaras man šūs, tavā klādu neties. Visas skumjas,
Dievs, ka Tu esi tas, kas dziedina Tevs jau tagad. Ka Tevs Tu esi tas, kas atbrīvo jau tagad. Tavs Dievs tās, ka mēs varam kurā brīdī nākt Tavā priekšā, Dievs. Un ar atvērtas ir teikt, kā ir, neliekuļot Tevs. Un Tu esi tas, kas dziedina, tas, kas atjauno, tas, kas noslauk šīs asaras, bet ja viņas varbūt nenāk uz ārdies. Bet Tu zini, kas ir mūsu sirdīs tās. Un Tu esi tas, kas tās dziedina, tas, kas tās atjauno tās, tāpat kā mūsu miesu tās. Paldies, Jēzus, ka Tu vienais par visām reizēm pie krusta to visu pienes. Gan mūsu miesas vājības tās, gan mūsu sirds un dvēseles tās vājības. Paldies tās Tev par to. Paldies Tā, Tēti, jo Tu vienais cienīgs tās, un viss gods un slāv Tev par to, Tēti. Paldies tās. Jo tāds kā Tu, nav ir zemes tāds kā Tu, nav ir zemes tāds kā Tu, kurš tik ļoti mīlētu, jo tāds kā Tu, nav ir zemes tāds kā Tu, nav ir zemes tāds kā Tu, kurš tik ļoti mīlētu, jo tāds kā Tu, nav ir zemes tāds kā Tu, nav ir zemes tāds kā Tu, kurš tik ļoti mīlētu, jo tāds kā Tu, nav ir zemes tāds kā Tu, nav ir zemes tāds kā Tu, kurš tik ļoti mīlētu.
pateicībā nāku, tava vaiga priekšā. Kungs, cik lieli tavi darbi, brīnums viss, ko dari tu. Pateicībā nāku, tava vaiga priekšā. Kungs, cik lieli tavi darbi, brīnums viss, ko dari tu. Pateicībā. Pateicībā nāku par visu, tava vaiga priekšā. Kungs, cik lieli tavi darbi, brīnums viss, ko dari tu. Pateicībā nāku, tava vaiga priekšā. Kungs, cik lieli tavi darbi, brīnums viss, ko dari tu. Jo tāds kā tu, nav ir zemes tāds kā tu. Nav ir zemes tāds kā tu. Kurš tik ļoti mīlētu, jo tāds kā tu. Nav ir zemes tāds kā tu. Nav ir zemes tāds kā tu. Kurš tik ļoti mīlētu, jo tāds kā tu. Nav ir zemes tāds kā tu. Nav ir zemes tāds kā tu. Kurš tik ļoti mīlētu, jo tāds kā tu. Nav ir zemes tāds kā tu. Nav ir zemes tāds kā tu. Kurš tik ļoti mīlētu, jo tāds kā tu. Nav ir zemes tāds kā tu. Nav ir zemes tāds kā tu. Kurš tik ļoti mīlētu, jo tāds kā tu. Nav ir zemes tāds kā tu. Nav ir zemes tāds kā tu. Kurš tik ļoti mīlētu. Slāv Tev, Tēvs! Slāv Tev, Tēvs! Paldies Tev! Nav neviens Tev līdzīgs! Nav neviens kā Tu! Mēs pielūdzam Tevi! Mēs paceļam savus balsus pret Tevi! Mēs pielūdzam Tevi! Mēs slavējam Tevi! Mēs godinam Tevi! Nav neviens kā Tu! Halleluja! Tu esi pielūgts un slavēts. Pielūgts un slavēts. Tāds kā tu, nav nevien tāds kā tu, kurš tik debes tāds. Halleluja. Slāv Tev, Tēvs. Slāv Tev, Tēvs. Tēvs, par Tavu klātbūtni. Paldies, ka mēs nevaram nekādīgi nopelnīt Tavu labvēlību, Tavu žēlastību. Paldies vienkārši par Tavu klātbūtni. Paldies, ka Tu vienkārši dod. Paldies, ka Tu vienkārši izlēji. Paldies, ka Tu vienkārši dāvini mums.
Paldies par Tavu klātbūtni. Paldies par Tavu tuvumu. Paldies, ka mēs esam Tavu bērni. Paldies, ka mēs varam būt mājās. Paldies, ka mūsu vārdi ir rakstīti dzīvības grāmatā. Paldies, ka mums ir droša mūsu nākotne. Paldies, ka mēs zinām, ka Tu nāksi pēc mums vienā dienā. Paldies, ka mēs varam saukties Tavā vārdā. Paldies, ka mēs esam Tavu bērni. Paldies Tev. Klātbūtne šajā vietā. Dieva klātbūtne šajā vietā. Vienkārši paņem, kas tev ir vajadzīgs. Tev nav jāgaida kaut kādas lūkšanas brīdis vai vēl kaut kas. Vienkārši paņem, kas tev ir vajadzīgs. Dieva klātbūtne šajā vietā. Paņem. Runā ar viņu. Satver. Paldies Tev par dziedināšanu, paldies par brīvību, paldies par jaunu spēku, paldies par prieku, paldies par mieru, paldies par ticību, paldies par drosmi, paldies Tev par uzdrīkstēšanos, paldies Tēvs, ka Tu piepildi mūs ar to, kas mums ir vajadzīgs, paldies, ka Tev klātbūt, Tā nāk un pārklāj, Tā nāk un apņem mūs, paldies Tev, Tēvs, Jēzus vārdā. Hallelujah. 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 Vienalga, kas tev ir vajadzīgs, vienkārši saka to viņam. Šis ir īstais brīdis. Saka to viņam. Un lai tas nāk. Es tavā klātbūtnē. Thank you.
Dievs, paldies Tev. Paldies, ka Tu mūs pieņem, ka mēs varam drosmīgi nākt pie Tava žēlstības troņa, lai saņem palīdzību un žēlstību īstā laikā. Paldies arī par šo rītu, paldies Tev par to, ko Tu esi sagatavojis mums. Mēs gribam nākt pie šī avota, smelt un dzert. Mēs gribam nākt pie tā troņa, lai saņemtu Tavu žēlstību. Mēs gribam tuvoties Tev, mēs gribam redzēt Tev pagodināt un paaugstināt. Mēs gribam dzirdēt Tavus vārdus, mēs gribam dzirdēt, ka Tu runā uz mūsu dzīvēm. Nāc un dari mūsu sirdis tādu zemi, lai tāda augsne būtu mūsu sirdīs, kas var nest simtskārtīgu ražu. Nāc un piepild, nāc un runā, nāc un atjauno, nāc un pacel mūs. Piepild ar jaunu spēku, piepild ar jaunu drosmi, dod mums jaunu ticību, ka mēs varam būt Tava liecinieki, ka mēs varam būt gaismi šajā tautā, ka mēs varam būt pilsēta kalna galā, ko nevar apslēpt. Es lūdzu piepild mūs ar jaunu spēku, lai nāk Tavs svētā gara spēks, lai nāk Tavs svētā gara spēks. Kā Toms lasīja, kā šajās vasaras svētku dienā, kad viņi bija sapulcējušies vienā vietā, kad nāca Tavs gars, lūdzu, lai Tavs gars nāk pār mums. Mēs nākam šeit, mēs gaidām uz Tevi, un lai nāk Tavs spēks, lai nāk Tavs uguns liesmas, lai Tavs gars nāk pār mums Jēzus vārdā. Mēs ilgojamies, mēs saucam uz Tevi, lai nāk Tavu valstību un Tavs prāts, lai notiek šajā vietā Jēzus vārdā. Lai nāk Tavu valstību, lai Tavu valstība nāk, lai Tavs prāts notiek šajā vietā Jēzus vārdā. Jēzus vārdā. Halleluja. Jēzus vārdā. Amen. Amen. Slāvu Dievam, ir tik labi būt divu klātbūtnē. Mums nekur nav jābēg projām no tā, bet tu droši var pateikt kādam, ka tu priecājies viņu redzēt, var droši samīļot kādu, paspiest kādam roku, pateikt, ka tev prieks ir redzēt kādu, kas šodien ir šeit. Droši, droši, droši. Nu, labrīt! Labrīt visiem, mums prieks jūs redzēt. Prieks, kad esam, varam būt kopā šajā rītā. Mani jūs sen neesat dzirdējuši, nezinu, vai esat noilgojušies vai tieši otrādi. Priecājieties par visiem ciemiņiem, kas ir bijuši draudzē. Bet tā ir tik brīnišķīgi būt atkal draudzē. Un privilēģija, ka es varu dalīties ar vārdu šajā rītā. Un jūs esat gatavi pierakstīt, atzīmēt un saņemt kaut ko priekš sevis? Esat gatavi šajā rītā saņemt? Jā, nē, amen! Esat gatavi kaut ko saņemt šajā rītā? Vai jūs esat izsaukšanu izslāpuši? Dzirdēt? Brīnišķīgi. Ļoti labi. Un es gribēju sākt, es gribēju teikt, ka es zinu to, ka reizē mūsu dzīvē ir tādas lietas, kurās nāk izmaiņas tikai caur sāpēm. Varbūt kāds man nepiekrīt, bet, kad es aprecējos, es atklāju, ka man sievai ir tāds brīnišķīgs talants un tāda brīnišķīga vēlme man sāpināt. Katru reizi, kad viņa ierau kādu pumpu, viņa uzreiz ir gatava man sāpināt. Un, kad es biju neprecējies, es nezināju, ka meitenēm ir tāda tendence un tāda tieksme. Kad es aprecējos, es uzzināju, ka daudzām sievām ir tieši tāda pati vēlme pakļaut sāpēm viņu vīrus.
lai nākotnē viņi būtu skaistāk, labāk un pilnīgāk. Jūs zināt, par ko es runāju, ja? Daudz vīri uzreiz skrat ar galvu un saprot, par ko runāju. Kad es biju neprecējies, man likās, ka esmu skaists, un tad es aprecējos, un man sievu caur sāpēm man darīja skaistu. Un abrīnojami, kad reizē mūsu attiecībās ar Dievu ir kaut kas ļoti līdzīgs. Ka ir kādas pumpas, ir kaut kādi augoņi, ir kaut kādas varžacis, ir kaut kas tāds mūsu dzīvē, kas sakrājās. Un tajā brīdī, ka kāds pieskarās pie tās tēmas, pie tās jomas, pie tās lietas, tad mums uzreiz sāp. Un mums liekas, tikai neaiztiec to jomu manā dzīvē. Un reizēm Dievs ir ļoti žēlsirdīgs. Tā kā mana sieva ar manu muguru. Mēs esam savienojušies, ka viņi var spiest pumpas visur, izņemot uz muguras. Piedodiet, man tāda ļoti atklātība liela pret jums šajā rītā. Un mums ir vienošanās, ka visur var, bet tās sāpes ir neizturamas, pielīdzināmas dzemdības sāpēm, kad uz muguras kāds vēlās izspiest tavu pumpu. Gint, paldies, ka tu man saproti. Un reizē mūsu ticības dzīvē ir tieši tādas jomas vai tādas sfēras un lietas, kur mēs sakām, tikai visu tu var aiztikt, Dievs, tu var visu man ņemt manā dzīvē, visu tev pieder, izņemot šo jomu. Izņemot šo lietu. Un ziniet, kā ir? Patiesībā nav jau tā, ka mēs Dievam sakam, Dievs ņem visu izņemot to lietu. Vienkārši tajā brīdī, kad par to tēmu kāds runā, tajā brīdī mūsos iekšā visu uzreiz tā saceļās, saka, tikai nerunā, tikai ne par šo tēmu. Es atceros, es runāju ar kādu cilvēku kādā reizē, un viņš stāstīja par to, mums draudzē gan ir tā diezgan labi. Mums mācītājs par naudu runā tikai vienreiz gadā. Paldies Dievam, mums tā labi ir draudzē par to. Un kāds sistra stāvēja blakām un teica, mums gan katru svētdienu mācītājs par to runā. Viņš teica, es nezinu, es to draudzē ātri pamest, ja mums draudzē katru svētdienu par naudu runāt. Mums draudzē pat gadā reiz nerunā par naudu. Mums draudzē reizēm vēl ratāk. Bet reizēm runā un tad runā daudz. Un reizēm nauda ir viena no tām lietām, tām jomām, kur ja kāds runā par to, tad uzreiz kaut kas tevi iekšā tāds saceļās, ka tu saki, es negribu to dzirdēt. Un mēs redzam tik daudz dažādas lietas, kāpēc par to nevajadzētu runāt. Bet es zinu to, ka Dievs reizēm, un nevis reizēm, bet viņš diezgan bieži, specifiski, viņš atrod to skalpelu nazīti. Un viņš zina, kas ir tā mana pumpa, viņš zina, kas ir tā mani sasāpējusie lieta, ko es pat ar savu prātu reizēm nevaru līdz galam saprast. Un viņš strādā pie tās. Un viņš turpina strādāt. Un reizēm ir tā, ka tev liekas, nu, bet kāpēc visur, kur es eju, visi cilvēki, kas nāk pie manis, ir tikai tā viena lieta visu laiku. Jo Dievs zina, kad ir kaut kur tev jāpieaug. Dievs zina, ka tev vajag dziedināšana, tev vajag brīvību, lai tu varētu doties attiecībās ar viņu lielākā brīvībā tālāk. Vai ne? Kāda rakstuvieta no Bībeles? Mata evaņģēlijā 8. Nodaļā no 28. Panta. Tāds ļoti interesants stāsts. Mata evaņģēlijas 8. Nodaļa no 28. Panta. Un tu var atvērt Bībelē vai skatos, ka neviens neko nevar vaļā izņemot Agnes. Vēl kāds atver, un tad var sakot arī augšā uz ekrāna. Un rakstīs tā. Un otrā krastā, gadarieši tiesā pienākot, viņam nāca pretī no kapiem izgājuši divi ļaunu garu apsēsti. Tie bija tik briesmīgi, ka neviens nedrīkstēja pa to ceļu staigāt. Un redzi tie brēc un sacīja, kas man ar tevi, tu Dāvida dēls, vai tu esi nācis priekšlaiks mūs mocīt, bet tālu no viņiem ganījās liels cūku pulks. Un ļaunie gari viņam lūdzu sacīdam, ja tu mūs izdzen, tad ļauj mums iet cūku pulkā. Un viņš tam sacīja, eita, un tie izgāja un ieskrēja cūku pulkā, un redz, viss cūku pulks iegāzās no kraujas jūrā un noslīga ūdenī.
un gani bēga, un uz pilsētā nonākuši tie izstāstīja visu, arī kas ar ļaunā gara apsēstājiem bija noticis. Un redz, visa pilsēta izgāja Jēzum pretī, un kad tie viņi redzēja, tie viņi lūdza, lai tas aiziet no viņa robežām. Un var redzēt, šeit bija divi ļauna gara apsēsta cilvēki, un viņi bija tādi, kurus mēģināja ar važām sasaistīt. Kādā citā vietā arī mēs citur varam lasīt par to, ka viņi tik dažādām važām, ar dažādām saitēm viņi bija saistīti, bet viņi bija visas važas saplēsuši, viņi bija visas ķēdes bija saplēsuši, un viņi tur skrēja tāpatās apkārt, reizēm pliki, reizēm pusplik, tur un biedēja cilvēks, un viņi tur atradās. Un reizēm ir tā, ka ir tādas važas mūsu dzīvē, kas ir lielākas kā fiziskas važas. Var būt tā, ka mēs nonākam tādā stāvoklī mūsu dzīvē, kur ir mums garīgas važas, kas ir spēcīgākas un lielākas, nekā tās būtu fiziskas ķēdes, ar kurām kāds varētu mūs mēģināt sasiest vai noturēt kādā vietā. Reizēm garīgas važas var būt tik daudz spēcīgākas, tik daudz izteiktākas, bet neredzamas, bet tik daudz spēcīgākas kā fiziskās važas, ko mēs mūsu acīm varam redzēt. Un šeit divi vīri, viņi bija saistīti garīgi. Fiziski viņus mēģināja saistīt, bet viņus nevarēja, tāpēc, kad bija garīgi kādas važas, kas bija spēcīgāks un izteiktāks. Diezgan pārsteidzoši, ka viss tā stāsta vidū, mēs redzam pēkšņi, kad ir cūku pulks. Un ebrejiem cūkas, viņi bija nešķīsti dzīvnieki. Viņi nedrīkstēja viņu ēst, tie bija nešķīsti dzīvnieki, viņiem nevajadzēja būt it kā nekādai daļai ar viņiem, bet šeit pēkšņi ebreju zemē, jūdu zemē, mēs redzam to, ka ir vesels pulks ar cūkām. Un tās nav viena, divas, bet tur ir liels pulks ar cūkām. Un viens jautājums, ko varētu uzdot, kāpēc gan ebrejiem pēkšņi vajadzēja cūkas? Kāpēc viņiem šeit bija cūkas? Un no vienas puses, iespējams, tas bija saistīts ar romiešiem. Tāpēc, kad Roma tajā brīdī, viņi atradās Romas pakļautībā, romieši ēda cūkas, ebrei neēda viņas, un iespējams, kad romieši nāca un teica, mums vajag cūkas. Un iespējams, ka tās bija viņu cūkas, kuras ebrei pieskatīja, varbūt tās bija ebrei cūkas, ar kuriem ebrei taisīja biznesu ar romiešiem, lai pārdot, tirgot viņiem. Bet tās cūkas bija, un tas bija kaut kāda daļa no vietējās pilsētas ekonomikas, tā bija kaut kāda daļa no tā, lai uzturētu viņus. Un šajā brīdī, kad šīs sūkas no krasta nokrīt zemē, viņas visas noslīkst, pēkšņi ir jautājums, kas tad būs tālāk? Varbūt romieši tagad būs uz mums dusmīgi. Kur ir mūsu dienišķā cūgaļa? Kur ir mūsu dienišķās karbonādes un maltās gaļas kotletītes? Kur ir mūsu cūgaļa? Varbūt, ka mūsu iztika savots pēkšņi ir zudis. Tas, uz ko mēs bijām paļaujušies, kas varēja nodrošināt mūsu, tas pēkšņi ir pazaudēts. Ir kāds bizness, kas ir izjucis. Un šie cilvēki, viņi no pilsētas, viņi iznāk pretī Jēzum, ierauga viņu un saka, klausies, labāk, ej prom no mūsu pilsētas. Un godīgi, vai tas neliekās mazliet absurdi, ka tikko pasaules radītājs, kungs un ķēniņš, tikko tas, kurš tur pasauli savās rokās, tas, kuram nekas nav neiespējams, tas, kurš uzceļ mirušos, tas, kurš dziedina slimos, tas, kurš darīja brīnumus jūdu zemē, kurš gāja no pilsētas uz pilsētu un darīja brīnumus pēc brīnumiem, un viņš tagad atrodas šo cilvēku pie viņa pilsētas. Un tikko ir noticis milzīgs brīnums, kur kāds divi vīri, kuri bija, neviens nevarēja viņus atbrīvot. Visa pilsēta bija bailēs no viņiem, ka neviens nedrīkstēja pa to ceļu iet. Un tas bija bailes, ja kāds nonāca saskarsmē ar viņu. Un šeit pēkšņi viņi sēž pie vesels saprāta, ieģērbti drēbēs, klausās Jēzus vārdos. Un viss ar viņiem ir kārtībā, un pilsēta to ieraug, un tā vietā, lai teiktu, Jēzu, nāc pie mums, mums te vēl ir daudzi, kam vajadzīgi ir brīnumi, mums šeit vēl ir daudzi, kuriem vajadzīgi ir atbrīvošana, ir daudzi, kuriem ir jāiegūst brīvība, jāiegūst dziedināšana, kur ir kādi mirušie, kam jātiek augšām celtiem, šeit vēl daudzi, kam ir jādzird tas, ko tu vari runāt, bet tā vietā viņš saka, ej labāk prom, tev nav vietas mūsu pilsētā, ej labāk prom. Bet tas nav pārsteidzoši. Kā tas, kam patiesībā vajadzētu atvērt durvis, patiesībā aizvērt durvis. Šie cilvēki
Iespējams, ka viņi bija vairāk uztraukušies un nobijušies par to savu zaudēto nākotnes iztiku, savu zaudēto komfortu, savu zaudēto stabilitāti, kas bija šajās cūkās. Viņi vairāk bija uztraukušies par to, nekā viņi varēja redzēt vērtību tajā cilvēkā, kas tika dziedināts. Šodien es gribu runāt pavisam vienkārši. Reliģija vai brīvība? Reliģija vai brīvība? Un reliģija būs vienmēr tā, kas izvēlēsies cūkas cilvēku vietā. Reliģija vienmēr būs tā, kas izvēlēsies to komfortu, to statusu, to ērtību. Tās labākās izvēles priekšā. Reliģija, kas pēkšņi šai visai pilsētai aiztais acis ciet, ka viņi redz, bet viņi neierauga, ka viņu priekšā stāv pasaules glābējs, bet viņu acis viņu nevar ieraudzīt, un viņi viņu atraida. Un viņi labāk dosies savā ceļā, nekā pieņems viņu. Es nezinu, kā tev, bet tas mazlietiņ ir abrīnojami iedomāties, ka tas tā varētu būt. Kad ir tauta, un tagad es domāju, varbūt jau visādiems, nu kāpēc viņi tā kā gribēja atraidīt Jēzu. Un es pēc tam skatījos, ko Bībeles komentētāji, ko dažādi Bībeles teologi, ko viņi saka. Un cik vien es skatījos, visi teica vien to pašu lietu. Tauta, šī pilsēta, viņi labāk izvēlējās cūkas nekā Jēzu. Visi teica vien to pašu lietu, viņi labāk izvēlējās šīs cūkas, viņi vērtēja šīs cūkas vairāk, nekā viņi tajā brīdī redzēja un vērtēja Jēzu. Tas, ko reliģija dara, reliģija tev neļauj saskatīt un ieraudzīt Jēzu. Un zinu, turbūt visi esat dzirdējuši tādu stāstu, kur kāds vīrs ir ārā pie draudzes uz sliekšņa un sēž un raud. Un Jēzus iet garām un ierauj, ka viņš tur raud, un viņš nāk klāt un uzliek roku viņam apkārt, saka, dēls, kāpēc tu raudi, kas nav kārtībā? Viņš saka, man draudzē man nepieņēma, viņi man izraidīja ārā, un viņi man neļauj tur atrasties. Un es viņam saku, nekas neuztraucēs, man jau sen tur nepieņem. Varbūt es dzirdējuši tādu sen tādu anekdotu, klejo apkārt, un mēs vienmēr liekās mums, nu mēs jau neesam tāda draudze, mēs jau ne, mums jau viss ir kārtībā, bet cik briesmīgi tas ir, ka reliģija nepieņem Jēzu, reliģija atgrūž Jēzu. Un viņi labāk pieņem tās cūkas, labāk pieņem to statusu, labāk pieņem to ērtību, labāk pieņem to komfortu, labāk pieņem to nodrošinājumu, labāk pieņem to stāvokli cilvēku priekšā, nekā pieņemt Jēzu. Vārds reliģija no latīņu valodas nāk no tāda vārda, kas nozīmē religare. Ligare nozīmē saistīt, un re, tas nozīmē tā kā atgriezties pie tā, jeb atkal. Tas nozīmē reliģija burtiski tulkojumā nozīmē atkal saistīt. Tas nozīmē, tu biji grēka važās, Jēzus tev atrada, viņš tev izglāba, viņš tev izrāva ārā no grēka, un viņš tev dāvāja brīvību. Un tagad tu savu brīvību apmaini pret reliģiju, un tu atkal nokļūsti važās. Vienā brīdī tu biji grēka važās, tagad tu esi reliģijas važās. Ko Jēzus ir nācis darīt? Jēzus ir nācis atbrīvot saistītos. Tā ir Jēzus misija. Tas ir Jēzus uzdevums. Un kaut kā, ja jūs esat bijuši daļa no draudzes, jūs zinat to, ka pēdējās nedēļas, cik esmu runājis, pēdējā mēneša divu gandrīz vai. Katru reizi, kad es runāju, mēs esam runājuši par brīvību. Jēzus vēlme ir darīt mūs brīvus. Un man liekas šodienā, kad viņš grib aizskart tos reliģijas augoņus mūsu dzīvē. Viņš ir paņemt tādu skalpelīti, vai paņemt, ziniet, ir tāds pumps piežamais aparāts. Ir tāda adata gara, kur galā ir tāds maziņš aplīts. Ziniet tādu? Man nebija nejausmas, ka kaut kas tāds par izgudrots ir. Ka ir kaut kas, kas tev palīdz pumps izspiest. Un tu viņu paņem un spied uz tās pumps, un tur nāk viņa ārā. Un liekas, Jēzus grib paņemt tādu aparātiņu un tavu to reliģijas pumpas. Kas tev ir kaut kur uzmetušās, ko tu nemaz neesi pamanījis, ka tev ir kādu no tiem taviem augoņiem un izspiest. Varbūt smirdēs, varbūt nepatiks, būs sāpīgi, varbūt kaut kas iztecēs.
bet tu esi brīvs. Bet tu varēsi aiziet brīvs. Un tas ir pārsteidzoši, ka ienaidnieka daba vienmēr ir mūs turēt važās. Es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un dzīvības pārpilnība. Bet ienaidnieks ir nācis, lai nokaut, nogalinātu un nozaktu. Es esmu nācis, lai būtu dzīvība, dzīves pārpilnība. Kristus ir nācis, lai dotu tev dzīvību, lai atbrīvotu tevi. Bet ienaidnieks konstanti pievērš uzmanību tam, lai viņš tev varētu paverdzināt, lai tu būtu atkarīgs no kaut kā, lai tu atrastos kādās važās, kādās gūstā, lai tu nebūtu tajā brīvībā, ko Kristus tev ir dāvinājis. Ienaidnieks lieto pēc glābšanas, ka mēs esam glābti. Ienaidnieks zina, viņam nav varas pār tavu dzīvi. Viņš ir sakauts, viņš ir uzvarēts. Tev ir dāvāta kristīga brīvība. Un tas, ko ienaidnieks dara, viņš mēģina tev dabūt iekšā tajā reliģijā, tajā tradīcijā. Viņš mēģina tev paverdzināt ar šo reliģiju. Un interesanti, ka tu lasi Bībeli. 2. Korintiešu vēstuli, piemēram, 11. nodaļa, 13. 14. pants, tur rakstīts tā, jo tie ir viltus apustuļi un viltīgi strādnieki, izliktamies par Kristus apustuļiem. Nav arī brīnums, jo pats Sātans izlieks par gaismas eņģeli. Un mēs zinām to, ka Dieva vārds runā arī par to, kad būs tie vilki aitu ādās. Viņš runā par farizējiem, Jēzus runājas farizējiem un teica, ka jūs esat kā tādi nobaltināti, balti, skaisti kapi, bet kas ir pilni ar miroņu kauliem. Kaut kas no ārpuses skaists, bet iekšā miris. Un pats Sātans izlieks par gaismas eņģeli. Un no vienas puses varētu skatīties un teikt, nu ir kāds, kurš nāk ar tādu viltu, dēmonisku, tiešām ar tādu dēmonisku apziņu un ienākt un izpostīt. Ir kādas raganas, kas grib iejaukt, ienākt draudzē un vienkārši būt šeit un izjaukt un izpostīt draudzi un draudzes vidu un vienkārši tā kā būt starp mums un atnest tādu postu. Reizēm tā ir. Es nevaru noliekt, ka tā var negadīties, bet pārsvarā tā nav kāda ragana, kas mēģina iefiltrēties. Tas ir kāds brālis vai māsa, kurš pamazām ir aizgājis kādā reliģijā, tradīcijā, kurš nāk kā gaismas eņģels, kurš nāk ar viltu, kurš nāk ne ar gaismu, ne ar patiesību, bet kurš nāk un nes postu. Jāņa 16. nodaļa, 2. 3. pants. Ja Jēzus teica tā uz saviem mācekļiem, tie jūs izslēgs no draudas un nāk stundas, kad tas, kas jūs nonāvēs, domās ar to Dievam kalpojas. Bet to viņi darīs tāpēc, ka tie nav atzinuši ne Dievu, ne mani. Man liekas, kā tas vispār ir iespējams? Tā kā slepkavība un kristietība, nu, ko vēl varētu atlikt tālāk vienu no otru? Kā tu vari kristietību savienot ar slepkavību? Kā tu vari kalpošanu Dievam savienot ar slepkavību? Kā tu vari salikt to kopā? Un viņš saka, kad ir nāks tāda diena, kad cilvēki nonāvēs tevi, tādā veidā domājot, ka viņi ir Dievam kalpojuši. Es nezinu, jūs zinat draudzes vēsturi, bet gadsimtiem ilgi ir bijis, kad ir uz sārta dedzināti cilvēki, kas tika saukt par herētiķiem, kas nepiekrita vispārīgai baznīcas mācībai tajā laikā, bet kas patiesībā bija vienkārši ticības vīri un sievas, kas staigāja patiesā ticībā, Ja nekļūdos, tas bija Wycliffs. Jans Hus, tas man liekas bija, kuru apmēram 100 gadus pirms Mārtiņa Lutera dedzināja pie sārta. Un vien no pēdējiem vārdiem, ko viņš teica, ka pēc 100 gadiem nāks, kā Dievs pacels, kā jūs manī neklausieties, Dievs pacels kādu zosi, kas nāks un runās un sludinās. Un 100 gadu vēlāk Mārtiņš Luters nāca un viņa uzvārds, cik es saprotu, ja nozīmē tulkojumā zos. Kaut kas tam līdzīgs apmēram. Jebkurā gadījumā. Lai arī kā nebūtu.
kā tas ir savienojums, ka baznīca nogalina, baznīca sadedzina uz sārta, kad baznīca nostājas pret kādu, kas patiesībā ir ticības vīrs vai sieva. Kā tas ir iespējams? Iedomājieties, kāda ir reliģija? Cik ļoti viņu var samaitāt, sabojāt, tavu spēju redzēt un saprast, ka tu vēl joprojām lasi to pašu grāmatu, bet tu esi tik tālu, kā diena pret nakti, no tā, kas tur ir. Iedomājieties, kā reliģija, ko reliģija var izdarīt. Iedomājieties. Kā priesteris Skeves septiņu dēli nāk un saka, mēs Pāvila vārdā gribam izdzīt to ļauno garu, un viņi nāk pret šo ļauno garu, un ļaunais gars viņiem vienkārši atbild, nu, mēs Pāvils zinām, Jēzu mēs zinām, bet kas tu tāds esi, nu, mēs pat tev neko nezinām. Un viņi plika spiesti bēgt no turienes. Kā reliģija spēj samaitāt mūsu skatu un mūsu domas, kad mums liekas, mēs kalpojam Dievam, bet mēs patiesībā viņu nepazīstam. Trešajā pantā bija rakstīts, to viņi darīs tāpēc, ka tie nav atzinuši ne Dievu, ne mani. Un laikam ir jāsaka tā, ir tikai viena vakcīna pret reliģiju. Ir tikai viena lieta, viena zāles pret reliģiju. Tas ir būt attiecībās ar Jēzu. Tas ir pazīt viņu. Un visi tie no mums, kas esam, kas pazīstam Jēzu un staigājam ar viņu kopā, mēs zinām to, ka tas, kur viņš mūs vada, tas, kā viņš mūs vada, tas tik ļoti bieži mūsu prātā nav izskaidrojums. Tas ir kaut kas tāds, ko mēs nesaprotam. Ko apkārtējie uz mums skatoties teiktu, kāda muļķība tā ir. Kāds muļķis tu esi. Tā kā tā sieva, kur nāca un izlēja šo alabas ar trauciņu Jēzus kājām, un mācekļu vārdi bija, vai viņa vai nevarēja darīt citādāk, vai nevarēja to izlietot citādākā veidā. Kāda muļķība tā ir. Bet Jēzus redzēja vērtību. Reliģija, no vienas puses reliģija ir kaut kas tāds, kas mums visu laiku patur tādā stāvoklī, kur man ir jānopelna Dieva labvēlība. Man ir kaut kas jāizdara, lai es varētu būt Dievu pieņemts. Man ir kaut kas jāizdara, lai man varētu būt piedošana. Man ir kaut kas jāizdara, lai es varētu iegūt svētību no Dieva. Man ir kaut kas jāizdara, lai viņš varētu uz manīm skatīties un viņš justu prieku par mani. Man ir kaut kas jāizdara, lai es būtu Dievu mīlēts. Un mēs daudzi cīnamies ar šīm sajūtām, ka mēs esam nepietiekoši, mēs esam neatbilstoši pie Dieva. Mēs priekš draudzes, priekš kristietības ir kaut kas neatbilstošs mūsos, un mēs neiedaramies tajā. Mēs esam tik daudz cīnījušies ar to, vai ne? Tas ir ienaidnieka stratēģija paverdzināt tev reliģiju. Reliģija, kas tev saka, tu esi nepietiekošs. Tas, kas tu esi, ar to nepietiek. Tev ticība nav pietiekoši liela. Un tad nādzimst tik daudz dažādas cilvēcīgas dievkalpošanas, tik daudz cilvēcīgas metodas, kādā veidā es varu iegūt Dievu svētību un Dievu labvēlību. Ja es to darīšu, tad es būšu svētīts. Ja es to darīšu, tad tiešām Dievs man svētīs. Ja es to darīšu, tad es būšu īs un kārtīgs kristietis. Es sen atpakaļ dzirdēju kādu stāstu par kādu cilvēku. Pat cik mums ir māsas vairākumā, es šoreiz lietošu māsu pa piemēru. Un tā bija kāda māsa, viņa aizgājas kādu konferenci, kā jaunas ticīgais, viņa devās uz kādu konferenci, un tur mācīja un stāstīja par to, kā tas ir, kad mums visiem ir dota šī debesu dāvana lūkšana mēlēs, un mums vajag lūgt mēlēs, un mums ir jāceļās no rītiem, un mums ir jāpavada laiks lūdzot mēlēs, un viņi bija tik aizdedzināti, viņi bija tik lielu prieku par to, viņi devās mājās, un viņi uzlika modinātāju 6:00 no rīta,
rīta viņi pamodās un viņi piecēlās, knapi izkāp no gultas, bet viņi sāka lūgt mēlēs. Un viņi pavadīja stundu lūdzot mēlēs no 6 līdz 7. Pēc konferencē bija teiks, ka ir stundu mums katram jālūdz mēlēs katru dienu. Un viņai no 6 līdz 7. Viņai diena sākās un viņa lūdza mēlēs vienu stundu. Un te viņi nonāca kādā citā konferencē. Un tajā konferencē viņai stāstīja, cik svarīgs ir Dieva vārds un cik ļoti mums vajag lasīt Dieva vārdu. Mums vajag katru dienu būt iegremdētiem Dieva vārdā. Mums viņu vajag lasīt, mums viņu vajag lasīt, mums viņu vajag saprast, mums viņu vajag studēt. Un tāpēc vajag vismaz vienu stundu katru dienu ir jālasa Dieva vārds. Un tad viņi cēlās pēc konferences no rīta 6:00 un viņi no 6 līdz 7 pavadīja laiku un lūdza mēlēs. Un pēc tam no 7 līdz 8 viņi pavadīja laiku un lasīja vārdu. Un tad viņa nonāca nākošajā konferencē. Un tajā konferencē viņai mācīja par to, cik svarīgi mums būt ir gataviem katrai dienai. Un mums ir doti garīgie ieroči. Un mums ir jāuzvelk šie garīgie ieroči. Un mēs nedrīkstam no mājas iziet ārā. Mēs nedrīkstam no istabas pat iziet ārā, kamēr mūsu garīgie ieroči nav uzvilkti. Un tad nu viņi katru rītu, viņi cēlās no 6 līdz 7, viņi lūdz mēlēs, no 7 līdz 8 viņi lasīja Dieva vārdu. Un tad no 8 līdz 9 viņi stāvēja spoguļu priekšā, viņi vilka savus garīgos ieročus, un viņi lika savu pestīšanas bruņu cepuru un ņēma Dieva vārdu zobenu savās rokās un taisnības bruņu vesti un lika savu jostu sev ap vidukli. Un vēl joprojām 9 no rīta viņi nebija iztīrījis zobus, un vēl joprojām viņi nebija uzvilkusi drēbes, un vēl joprojām viņi nebija nomazgājusi savu seju, jo viņi bija lūgas mēlēs, viņi bija lasījusi Dievu vārdu, viņi bija uzvilkusi garīgos ieročus. Un tad viņi devās nākošo konferenci. Un tur viņai mācīja par to, kā ir jāsaista gari atmosfērā, kā ir jāizsūdz paaudžu lāsti, kā ir jālūdz Dievam piedošanu pa vectētiņu, kurš bija patiesībā pirāts Karību jūrā. Un viņi devās mājās, un no 6 līdz 7 viņi lūdza mēlēs, no 7 līdz 8 viņi lasīja Bībeli, no 8 līdz 9 viņi vilka garīgos ieroči, no 9 līdz 10 viņi saistīja visus garīgos spēkus, visus dēmonus, kas ir debesīs, viņi izsūdzēja visus paaudžu grēkus, un viņi izsūdzēja visus tautas un pilsētas grēkus. Un vēl joprojām 10 no rīta viņi nebija iztīrījis zobus, viņi nebija nomazgājis sevi, viņi nebija apģērbusies. Tas jau nekas, ja viņai nebūtu vēl bērni un vīrs. Un tad viņi devās nākošo konferenci. Un tajā konferencē viņai mācīja par to, kā ir jāapliecina lietas, kā ir jārunā un jāapliecina, kā ir jāpasludina lietas, tas, kas nav it kā tas jau būtu, kā ir jārunā ticībā, tas, kas ir Dieva vārdā. Un viņi devās mājās. Un no 6 līdz 7 viņi lūdz mēlēs, no 7 līdz 8 viņi lasīja Bībeli, no 8 līdz 9 viņi vilka garīgos ieroči, no 9 līdz 10 viņi saistīja visus garus atmosfērā, no 10 līdz 11 viņi runāja un apliecināja Dievu vārdu un pasludināja to, kas nav it kā tas jau būtu. Vienīgā problēma, ka viņi joprojām nebija iztīrījis zobus, viņi nebija uzvilkus drēbes, viņi nebija nomazgājis seju. Un tad viņi devās nākamo konferenci. Un tu viņi dzirdēji, cik svarīgi ir slavēšana, cik svarīgi ir pielūksme, kā tev jānāk Dievu priekšā, un tev ir jāslavē viņš. Un viņi devās mājās, un no 6 līdz 7 viņi lūdz mēlēs, no 7 līdz 8 viņi lasīja Dievu vārdu, no 8 līdz 9 viņi vilka garīgos ieroči, no 9 līdz 10 viņi saistīja visus dēmonus garīgajā pasaulē, no 10 līdz 11 viņi pasludināja lietas, kas nav nekā tās jau būtu, no 11 līdz 12 viņi slavēja un pielūdz Dievu. Vienīgā problēma, ka viņam joprojām nebija iztīrījis zobus, nebija nomazgājis seju, nebija apģērbusies, nebija tikus pie bērniem, nebija tikus pie vīra. Bet viņi bija tik daudz zināja visu, kas ir jādara. Protams, es jau pārspīlēju. Neviens no mums tāds nav, vai ne? Bet kā reizēm reliģija kaut kur iezogās, un liek mums būt tādā sajūtā vai tādā stāvoklī, ja tu neizdarīsi, kas tu pa kristietēs? Tev ir jādara, tev ir jādara, tev ir daudz jādara, tev ir tas jāizdara, un tas jāizdara, un tas jāizdara. Un es mīlu darīt. Un es, jūs zinat, es daudz esmu runājis un sludinājis, un es turpināšu. Mūsu ticība vienmēr izpaudīsies arī mūsu darbos. Ir darbi, neizpaliek mūsu ticībai. Ir vajadzīgi darbi, ir vajadzīgas lietas. Un viss tās lietas, nekas tur nebija slikts, ne lūgt, ne lasīt Bībeli, ne pasludināt, nav nekā slikta tajās lietās. Bet reizēm mūsu reliģija,
mēs darām, lai nopelnītu kaut kādu Dieva labvēlību, lai nopelnītu kaut kādu Dieva piedošanu vai žēlstību. No kurienes kādreiz bija tās grēku piedošanas, indulgences? Kur kādreiz baznīcai bija tā vara, ka tu varēji izrakstīt zīmīti, ja tev pietiekoši daudz samaksāja, vai tu izdarīji kādas lietas, un tev varēja atlaist vai piedot tavus grēkus? No kurienes vēl joprojām šodien dažādās pasaules valstīs reizes gadā ir liela svētki, kurā tiek uzlikt dažādi krusti, un cilvēki paši sev piesit krustā, lai viņi varētu tā kā izpelnīties Dieva labvēlību vai žēlstību. No kurienes tās visas lietas nāk? No reliģijas. No kurienes nāk tās svētbildes bučošanas, no svecīšu likšanas un no visas tādiem rituālu darīšanas? No kurienes tas nāk? Tā ir reliģija, kur tu mēģini izdarīt kaut ko, lai Dievs tev beidzot pieņemtu. Un ziniet, kas ir otrā daļa tam visam? Tad tu mēģini kaut ko izdarīt, lai Dievs tev pieņemtu, tad tu būtu nopelnījis kaut ko no viņa. Tad mēs nonākam nākamajā posmā, kur mēs sakām, es esmu pelnījis. Es esmu pelnījis dziedināšanu. Es esmu pelnījis svētību. Es esmu pelnījis vīru vai sievu. Es esmu pelnījis labu ģimeni. Es esmu pelnījis to vai to vai to lietu. Jo pasties Dievs, kāds es esmu bijis. Es esmu dzīvojis svētu dzīvi. Es esmu no 6 līdz 12 rītā darījis visu to, ko man 10 konferencēs iemācīja. Es visu esmu darījis. Es esmu tagad pelnījis no tevis. Tagad tev ir jādod man žēlstību. Un tad, ja es neredzu, ka kaut kas tāds noteikti, tad Dievs, kāpēc tu man to nedod? Dievs, kāpēc tu visus dziedini, bet man nedziedini? Es biju pelnījis to, es biju labāks kristietis nekā tie, kas man ir apkārt. Un arī tā ir reliģija. Arī tā ir reliģija, kas saka, es esmu nopelnījis kaut ko no Dieva. Esmu izdarījis kaut ko, kas pietiekoši, lai Dievs man kaut ko dotu. Vai Dievs tagad beidzot man uzlūkotu un pagriez savu vaigu uz mani un nestu svētību manā dzīvē? Arī tā ir reliģija. Tad vēl viens veids, kā reliģija mums dzīvē var izpausties, ir, ka tu saki, es jau esmu labāks kā pārējie. Pasties, Dievs, es esmu labāks, es esmu svētāks, es esmu pareizāks. Un neviens no mums mēs tā nesakam. Neviens no mums mēs tā nerunājam. Es atceros, bija kāds mācītājs Amerikā. Un viņš vien rītu, viņš izdomāja, viņš uztaisīs eksperimentu. Un viņš saģērbās kā bezpajumtnieks, uzvilka masku, bārdu, uzvilka vecas drēbes, cepurs, paņēma tur nu, visādas mantas un paunas un apsēdās draudzes stāvvietā. Un skatījās, kā cilvēki tiekšā draudzē. Un pēc tam, tad, kad jau dievkalpojumam vajadzēja sākties, tad viņš visās savās drēbēs, viņš izgāja priekšā, nostājās uz kancels un novilka tur savu to feiko bārdu un vēl vispārējo savai tur. Saka, tajā brīdī varēja dzirdēt tādu klusumu draudzē. Kad cilvēki saprata, kāda viņa ir bijuši. Mēs nesakam, ka mēs esam labāk pa pārējiem. Mēs neviens tā nesakam. Varbūt jūs atceraties Oskara liecību pagājušajā nedēļā. Par to, kā viņš bija cilvēks. Es nemēģināšu baigi atkārtot, bet kā Dievs lauza viņu un mainīja viņu, ka viņš mīlēja cilvēku, kura dabīgi nevajadzētu. Dabīgais cilvēks negribētu mīlēt, vai pavadīt laiku, vai runāties, vai novērtēt kaut ko. Kā Dievs viņu lauza. Mans lepnums. Man noliek stāvoklis, es esmu pārāks par viņiem. Esmu augstāks par viņiem. Kur man pirmā rinda? Kur mana vieta? Kur mana sagaida draudzē? Vai ne? Kur mēs mēdzam ieraudzīt otru, aprunāt savās sirdīs, neieredzēt kaut ko. Ir tāda filma iznākusi Jēzus revolūcija. Jesus Revolution. Es nav vēl nesnācu nostatīties viņu, bet es zinu to stāstu. Viena no man mīļākajām atmodām, kas ir bijusi Jēzus bērnu kustība. Un tas viss sākās, ka vienu dienu, vienā draudzē, tāds vīrs vārdā Lonijs Frīsbīs, tāds vienkāršs puises, hipijs, gariem matiem, svārkos līdz zemē, plikām kājām, viņš stāvēja pie draudzes durvīm, ne dievkalpiem laikā klauvēja pie durvīm un mācītājs atvēra un mācītājiem bija izvēle.
ko viņam darīt? Viņa skaistā, kārtīgā, pareizā draudze, kurā tagad grib nākt iekšā šāds nepieradināts hipijs, kurš izskatās dīvaini, kurš uzvedās dīvaini, kuram ir dīvaini saprani par lietām. Bet viņš atvēra durvis. Burtiski dažgadu laikā tā draudze izauga. Nu, es neteikšu kādos cipros, bet viņa ļoti izauga. Un viņam bija tāda vienkārša šai hipī kustībai, jāizmēna kustībai, viņam bija tāds vienkāršs veids, ko viņi darīja. Viņi devās kādu pilsētu, nostājās pilsētas centrā, pilsētas laukumā, izvilka ģitāru, stāvēja aplītī, dziedāja dziesmas, spēlēja tur, sludināja evaņģēliju, cilvēki atgriezās, viņi iecēla kādu par vadītāju, izveidoja draudzi un devās uz nākamo pilsētu. Draudzi palika, viņi devās nākamo pilsētu dibināt nākamo draudzi. Un visās malās hipi atgriezās, nāca pie Jēzus. Bet viņi bija citādāk, viņi bija dīvaini. Viņi izskatījās pēc Jēzus, nevis pēc draudzes cilvēkiem. Jūs zināt to, mums draudzē ir tādas trīs lietas, vai tādas trīs vērtības, tādas pamatlietas. Jūs zināt, ja? Nākot iekšā, jūs uz sienas varat redzēt. Kas tur rakstīts? Piedzīvot, pieņemt, pavairot. Viena no lietām ir pieņemt. Viena no lietām mums ir pieņemt. Un jā, mēs gribam, lai mēs kā draudze, kā vide, kā šī vieta, mēs spējam būt tādi, kas var pieņemt cilvēkus, visdažādākos, ka mēs varam pieņemt draudzē. Tur atnākt citādāks, tur atnākt ar citādākām drēbēm, tur atnākt citādāku paskatu. Mēs tev varam pieņemt, tev nav jābūt svētam, tev nav jāizskatās pareizi, tev nav jābūt uzvalkā ar šlipsīti un skaistā kleitiņā. Mēs varam pieņemt tev ar vienalga kāds tu atnāc. Bet vairāk par to, tās ilgas, ka mēs izaugam par tādiem cilvēkiem, ka mūsu dzīves raksturo šī lieta. Ka mēs varam būt tādi cilvēki, ka citādākajiem nav grūti tev apsēsties blakām. Nav grūti ar tev parunāt. Nu šeit draudzē, nu mēs daudz maz līdzīgi kaut kādās lietās esam. Bet savā tavā darba vietā, tavās skolā vai nav, kur tu atrodies. Tur reizē mums vajag lielu spēku, lai mēs varētu pieņemt. To, kas ir citādāks. Reliģija. Viena no lietām, ko reliģija dara, viņa paaugstina tevi. Viņa noliek tavu pozīcijā, kur tu kļūsti labāks par pārējiem. Kur tu esi pareizāks, svētāks. Un tāpēc pēkšņi tev parādās tiesības. Nokritizēt, nosodīt, būt par tādu kā Dieva tiesnesi, norādīt uz kādu, pārmācīt kādu. 2. Timoteja vēstulē, 3. nodaļā no 1. panta, rakstīts tā. Bet zini to, ka pēdējās dienās iestāsies grūta laika. Un tad 4. pantā viņš saka tā. Mīlēdam vairāk baudas nekā Dievu, izrādīdami ārēju svētbību, bet tā spēku noliekdami. Un no tādiem izvairēs. Jo tādi ir tie, kas iespējuši namos un gūsta sievas, kas apkrauti grēkiem un ko dažādas kārības vada, kas vienmēr mācās un nekad nevar nonākt pie patiesības atziņas. Vēl viena lieta, ko reliģija dara, viņa liek tev izrādīt ārēju svētbību, bet kur iekšēji tev viss ir mirs. Cik bieži nav bijis tā, ka kāds mums draudzē paprasa, kā tev iet? Un tu gribētu viņam pastāstīt, kādām cīņām tu vajag cauri. Tu gribētu pastāstīt par to, kā vakardien tu grēkoji, un kā tu esi kritis, un kā tu negribi vairāk dzīvot tajā grēkā, bet tu esi tā piekusis no tā tevi, tā apnicis tas grēks, un tu cīnies, bet tu nespēji tik tam pāri. Bet tajā brīdī, kad tev prasa, kā tev iet, tu saki, paldies Dievam, viss labi, viss kārtībā. Un tev dievkalpojums var sākties, viņš var paiet, tu aiziet mājā. Tu viss bija skaists, tu biji svēts, tu izskaties pareizi, tev bija skaista seja, skaistas drēbes, slavēšanā pat pacēla roku, dziedāja pareizos vārdus, viss bija skaisti, bet iekšā viss bija mirs. Un arī tā ir reliģija. Arī tā ir reliģija, kad tu mēģini no sev padarīt par to, labāk nekā tu esi. Padarīt sev par to, kas tu nemaz neesi.
Tu neesi paties. Tu neesi atklāts. Tu uzliec tikai masku sev virsū, lai tu iederētos, lai būtu pieņemts, lai būtu pareizs kā vispārēji. Tu mēs tādu pareizamies sanākam kopā šeit, kuriem viss ir kārtībā. Jūs nevarat iedomāties, cik daudzas reizes neesmu dzirdējis, kad es runāju ar cilvēkiem, kad es runāju ar jums, cik daudzas reizes neesmu dzirdējis viens tos pašus vārdus. Man likās, ka man vienīgajam ir problēmas. Visiem pārējiem ir viss tik labi. Visi pārējie tā dzird Dievu. Visiem pārējiem visi kārtībā dzīvē. Man vienīgajam ir tik traki. Tad tev liekas, es arī nemaz nevaru runāt par tām lietām. Jo visiem viss ir pareizi. Man vienīgajam ir tik švaki. Un tajā brīdī, ja kas iezogās? Iezogās reliģija. Dievkalpojums kļūst tikai par kaut kādu formu, kas ir jāizdara. Ir kaut kādas lietas, ka mums ir jāiziet cauri, un tad vienā brīdī sākās, vienā brīdī beigās, ejam projām, viss ir laimīgi, viss ir kārtībā, labāk tikai tiekam tālāk ar savām dzīvēm, jo visiem viss ir labi, man vienīgajiem viss ir grūti. Ko tad es te viens apgrūtināšu pārējos? Ko tad es te viens stāstīšu par to, kas manā dzīvē notiekās? Un kur nu vēl? Iespēja kļūdīties, iespēja parādīt savu vājību, būt vājam. Parādīt to, kad arī man sāp, parādīt to, kad ir lietas, kam es eju cauri, parādīt to, kad man nav viegli kādās lietās. Kā, par to vispār nemaz nerunāsim. Kur nu vēl par kaut kādām gara dāvanām, par Dieva aicinājumu, uzdrīkstēšanos, atsaukties un būt Dieva vadītam. Dievs uz manīm runā, iet un kādam kaut ko pateikt, kādam pravietot, kādam par kādu aizlūgt, pateikt kādu vārdu, kādu vīziju, kādu redzējumu, kādu gudrības, kādu atziņas vārdu, būt kādu ar ticībā, ar kādu kopā, kur nu par tādām lietām. Mēs visiem visi ir kārtībā. Es tikšu varētu kļūdīties, un to man nepieņems. Vai ne? Zinat, kā tas ir? Un arī tā ir reliģija. Kāds cilvēks rakstīja tādus vārdus, farizeiskums aizmiglo acis, ierobežo, sāpina un apspiež visļaunākajā veidā. Bet daudzi, kas atrodas tādā stāvoklī, nemaz nesaprot, ka ir važās. Reizēm ir nepieciešams redzēt, kā izskatās īsta brīvība, lai tu saprastu, ka tas, kas tev ir apkārt, ir mēsli. Reliģijas gars paņem Dievu baušus un izveido tradīcijas no tiem, bet tādā veidā, ka mūsu sirdis attālinās no Dieva. Nav nekas nepareizs rituālos un tradīcijās, bet tie var zaudēt to sirds stāvokli, kas mums nepieciešams dzīvās un patiesās attiecībās ar Dievu. Reliģijas gars mums saista dzīvošanai bauslībā. Mūsdienu kristietības spēja bauslību pielāgot mūsu ikdienai. Farizeiskums vienmēr ir balstīts vairāk noteikumos nekā patiesās attiecībās ar Dievu. Mēs redzam cilvēks caur likumiem vispirms. Jebkurš rituāls bez mīlošām attiecībām būs dzimšanas vieta reliģijas garam. Reliģijas gars turpina pievienot vairāk likumu, nosacību un nastu. Aizvien vairāk un vairāk. Un krietni vairāk nekā tas ir Dieva vārdā. Iedomājieties. Farizējiem, ja es teicu tāds vārds, Jāņa evaņģēlijas 5. nodaļa, 39. 40. pants, jūs pētījat rakstus, jo jums šķiet, ka tajos jums ir mūžīgā dzīvība. Un tie ir, kas dod liecību par mani. Bet jūs negribat nākt pie manas liegota dzīvību. Saka, tu dari to pareizo lietu, tu pētī, tu pavadi 6 stundas dienā darot pareizās lietas, bet tu negribi nākt pie manas. Viņi jūs nokaus, tā domājot Dievam kalpodami, tādēļ, ka viņi nav atzinuši ne mani, ne Dievu. Nu, mēs runājam par reliģiju, vienmēr kaut kur galvā stāv, tur ir kādas reliģiskas baznīcas, ir kādas reliģiskas draudzes, ir 13. Gadsimta reliģiskās kārtības tur un visādi reliģiskie noteikumi, un tās ir lietas, kuras... Paldies Dievam, es negribu un neesmu daļa no tā. Un mēs bieži vien apstājamies pie tā. Bet ja mēs neesam uzmanīgi reliģīti arī harizmātiskās, vasaras svētku, brīvdraudzēs, tādās vietās, kā pat šeit pie mums draudzē, tā reliģija var kaut kur iesakties. Jo ienaidnieks mēģina to pavirdzināt. Ienaidnieks negrib tev brīvībā. Viņš negrib, ka tu esi brīvs. Viņš negrib, ka tu vari dzīvot un staigāt brīvs. Brīvs, kurš ir atbrīvots. Viņš negrib, lai tu tāds esi.
viņš atradīs veidus, viņš meklē veidus, kā ievestu tevi. Nevis vienkārši tu pazaudē visu glābšanu, tu pazaudē ticību. Nē, kā gaismas eņģelis. Nu, tā ir, bet tu jau var arī gandrīz vai tā. Un tad tu sāc justies labāk. Bet tieši otrādi sāc just nosodījumu. Un viņš tev ieved reliģijā. Un tu nemaz nepamani. Bet ir kāds reliģijas pumps, kas tev ir izaugušas, kuras vajag tev izspiest. Vai ne? Reizēm mēs liekas, ka reliģija būs tajā brīdī, kad ir jānoliek kādu svecīti, vai jānobučo kādu bildi, vai jāpielūdz kādu svēto kauli, vai kādu žokļu kauls, vai vēl kaut kas. Mums liekas, ka tā ir reliģija. Reizēm reliģija parādās, tad, kad mums vajag runāt, lietot kādas specifiskas vārdas mūsu lūkšanās. Tad, kad mūsu lūkšanām ir jābūt kādā specifiskā veidā. Tagad mums vajag uzlikt kādu krustiņu, vai mums vajag nolikt kādu menoru, vai iededzināt kādu svecīti, vai kaut ko tādu vajag izdarīt. Tagad mums vajag kādu karogu vicināt, vai mums lakatiņš jāuzvelk, vai mums vajag tā uzvilkt svārkus, un mēs nevaram biksēs atnākt uz draudz, vai mums ir jāģērbjās kādā noteiktā vienā specifiskā veidā, vai reizē mums reliģija ir tā, ka mums vajag noteiktā skaļumā mūzika, mums vajag noteiktu basu daudzam, mums vajag noteiktu veidu, kā mūzika skan. Ir noteikti jābūt noteiktā veidā, ir jābūt aizlūkšanām, ir jābūt asarām, ir cilvēkiem jākrīt zemē un ir jānotiek kādām lietām, reizēm par finansēm, ir kāda ziedojuma, kas ir jāatnes, ir jāizdara kādā noteiktā veidā tās lietas. Un tas viss var, ja mēs neesam uzmanīgi zaudēt tās to tuvību, tās attiecības ar Jēzu, kurās tas dzima un kļūt vienkārši par reliģiju. Tev ir jādara tas, ko Svētais Gars tev modina darīt. Tev vajag vicināt karogus, vicin karogus. Bet tagad tu sāks rādīt ar pirkstu skādu un teikt, ak, tas viņš nevienā brīdī nevicin to karogu. Ak, tas cilvēks, viņš nesaprot, viņš bez krustiņa staigā apkārt. Ārprāts. Nu, jūs saprotat. Bet, ka tavs sirds ir attiecībās ar Jēzu. Tavs sirds ir attiecībās ar viņu. Un tas svētums nenāk no vienas darīšanas vai otras darīšanas. Tas prieks nenāk no vienas lietas vai otras lietas. Bet tev nāk, tev ir attiecības ar viņu. Tu esi tuvībā ar viņu. Matei 6:7 rakstīts, bet Dievu lūdzot, nepļāpājiet kā pagāni, jo tie domā, ka tie savas pļāpāšanas dēļ taps paklausīt. Bet reizēm ir apbrīnojumi, kāpēc, kā kristietības stūrakmens, tāda pamata lieta mūsu ticības staigāšanā, Dieva vārds un lūkšana, vai ne? Zināmies, ka pat tajās lietās var ienākt reliģija. Tur var ienākt reliģija. Un piedodiet, bet es esmu redzējis, kad ir cilvēki, kas dzīvo nospiestībā, vainas apziņā un beigās depresijā, tāpēc, ka viņiem ir katru dienu, ir stunda, divas stundas jāpavada laiks ar Dievu. It kā pamat lieta mūsu ticībai, kas mums ir tik dārga lieta un vajadzīga, bet kas rezultējās tikai reliģiskā tukšumā, kas rada depresiju vairāk nekā nes dzīvību mūsu ticības dzīvē. Varbūt, ka reizēm ir kāda diena, tā vietā, lai pavadītu laiku ar Dievu, tev vajag pavadīt laiku ar tavu bērnu. Un tā vietā, lai celtos agru un lūgtu mēlēs, varbūt tev vajag vienkārši piecelties un izvest suni pastaigāties. Saproti? Un tev reizēm liekas, kas tas es esmu? Pastaigās, viss ir tik pareizi un tik taisti. Beigās tu nemaz nevar iedomāties. Tu ar savu vienkāršajām attiecībām ar Jēzu, kur nav skaļas lūkšanas, kur nav daudz vārdu, kur varbūt nav tur dziļas visādas lietas, bet tavām vienkāršajām attiecībām ar Jēzu. Tu esi tik kaut kur, tev ir kaut kas tik ļoti dārgs, kas iztrūks varbūt daudzēm no mums, kam ir skaisti vārdi, kam ir pareizi sapratni un izpratni par lietām,
kas var citēt rakstus, kas var pasludināt lietas, kas ir zaudējuši to, tās patiesās, vienkāršās attiecības ar viņu. Kad tu lasi Pāvila vēstules, var redzēt to, ka viena no lietām Pāvila tā kā kaitina, burtiski kaitina, ir reliģija. Viņš nemitīgi vēršās savās vēstulēs ik pa brīdim, un piemēram, tāda galatiešu vēstule ļoti, ļoti izteikta, kur viņš vēršās pret tiem, kas mēģina dzīvot bauslības darbos. Saka, kā tas ir iespējams? Jūs neprātīgie galatieši, jūs garā iesākuši, jūs tagad miesā gribat pabeigt. Kā tas ir iespējams? Jūs, kur priekšā ir tēlots Kristus, tu tagad gribi miesīgi turpināt šo ceļu? Tu sāki garā, kā tu tagad gribi ņemt un pievienot bauslības darbu savai dzīvē un tagad ar bauslības darbiem būt pareizs un taisnas Dievu priekšā. Kā tas ir iespējams? Galatiešu 5. nodaļā no 1. panta rakstīts tā, svabadībai Kristus mūsu ir atsvabinājis. Jeb citiem vārdiem, tevi Dievs ir atbrīvojis, lai tu dzīvotu brīvībā. Tu esi atbrīvots, lai būtu brīvībā. Saproti? Tu esi atbrīvots nevis, lai ielikt uz sevi kaut kādos likumos, pienākumos, bet Dievs tevi ir atbrīvojis, lai tu varētu dzīvot brīvībā. Tad nu stāviet stipri un neļaujieties atkal iejūkties kalpības jūgā. Redzēt, es, Pāvils, saku jums, ja jūs tiekat apgraizīti, tad Kristus jums nekādā ziņā nepalīdzēs. No jaunas apliecinu katram cilvēkam, kas tiek apgraizīts, ka viņam jāpiepilda visa bauslība. Un tas reizēm ir tik biedējoši apzināties to, ka tā, ka tu mēģini ar saviem darbiem nopelnīt, tu mēģini nonākt tajā vietā, kur tu esi izdarījis pietiekoši labu, lai kaut ko dabūtu vai iegūtu no Dieva, lai būtu pietiekoši labs priekš viņa. Viņš saka, Kristus jums nekādā ziņā nepalīdzēs. Labi, mēs netiekam apgraizīt, mēs neliekam sev tādā stāvoklī, kur mēs fiziski apgraizam viens otru. Paldies Dievam, vai ne? Ka Dievs mums atbrīvojas no vecās derības bauslības, mums nav jāiet cauri apgraizīšanai, kad mēs nākam pie Jēzus. Bet tad, kad mēs mēģinām garīgus principus un rituālus ievēst savā dzīvē, ko mēs paceļam augstāk par attiecībām ar viņu, un liekas, tam ir jābūt daļai no tā, tad Kristus jums nekādā ziņā nepalīdzēs. Ja tu mācies, cik tas ir biedējoši? Labi, es nezinu, varbūt man vienīgajam. Bet cik tas ir biedējoši? Tagad tu sāc turēties pie bauslības un bauslības lietām, tagad tu sāc turēties pie kaut kā tāda, kas ir vecajā derībā, un tu turies pie tā, un tev liekas tādā veidā tu varēsi izpelnīties to Dieva taisnību vai Dieva atzinību savā dzīvē. Tev ir tādā veidā jādzīvo, tādā veidā ir jādara tev lietas. Un cik daudz apkārt tas nav. Un īpaši pēdējā laikā, cik daudz tev redzēt cilvēki cenšas atgriezties un meklēt savus ebreju saknes. Es esmu redzējis, man ir radinieki, kas ir, diemžēl, aizgājuši, kas bija tādā ticības gājienā ar Dievu. Un tāpēc, ka viņi sāk meklēt savu ebreju saknes, viņi kļūpa par ebrejiem, uzskata sev par ebrejiem, šodienā viņi ir zaudējuši ticību Jēzum. Bet viņi ir ebreji, un tur ebreju tradīcijas un ebreju noteikums vispārējo, bet viņi ir zaudējuši ticību Kristum. Tas viss sākās tikai ar kādām lietām, ko tu pievieno. Jā, kristietība, bet vēl ir kādas lietas, kas man ir jātur. Jā, kristētība, bet papildus es turēšu kādas tradīcijas un kādas likumus, kas bija. Jā, kristētība, bet vēl man ir mazliet jāturās pie kādām citām lietām. Kristus tev vairs nepalīdzēs. Ceturais pants, jo jūs esat atšķirt no Kristus, ja jūs bauslībā gribat tapt taisnot. Jūs esat žēlstību pazaudējuši. Mēs garā gaidām un ceram uz ticības pamat iegūt taisnību, jo Kristu Jēzu nedz apgraizīšanu, ko spēja nedz neapgraizīšanu, bet ticība, kas darbojas mīlestībā. Jūs bijāt skaistā gājienā. Kas jūs kavējas paklausīt patiesībai? Šis mudinājums nenāk no tā, kas jūs aicinājis. Nedaudz raugu saraudzēja visu mīklu. Lūk brīdinājums. Likās, nu, bet bišķiņ jau var. Nē. Nevar pieļaut ne mazāko kripatiņu no reliģijas savā dzīvē. Tik līdz tu to pamani,
tiec vaļā. Neļauj reliģijai būt tavā dzīvē. Skrien pie Jēzus, veido attiecības ar viņu. Svabadībai tu esi aicināts. Protams, ka Dieva vārds nerunā par to, ka brīvība ir tāda, kas mums dod vaļu visam. Nē, Bībele saka, viss mums ir ļauts, atļauts, bet ne viss mums dar. Ne? Un mēs saprotam, mēs zinām, ir grēks. Mēs nerunājam par to, mēs negribam daļu no tā, bet ir brīvība, kurā mums vajadzētu staigāt un dzīvot. Ja es teicu tādas vārdas, eit un mācēties, ko tas nozīmē, man patīk žēlastība un neupuris. Es esmu nācis aicināt taisnos. Es neesmu nācis aicināt taisnos, bet grēciniekus. Es saku, man patīk žēlastība, nevis upuris. Ir savu vietu upuriem. Es nenoliekšu, mums ticības dzīvē ir savu vietu upuriem. Mums katram ir savu upuri, kas ir jāpienes. Mums attiecībās ar Jēzus būs upuri. Tas nenozīmē, ka mums nav. Tas, ko Jēzus saka, nenozīmē, ka nebūs upuri mums jāpienes. Bet viņš saka, ka tas upuris nav pašmērķis. Ar savu upuri. Tu nekļūsi kā upuri jārs, tagad tu esi pienesis upuri un tagad tu esi pelnījis kaut ko. Tu esi pienesis upuri un tagad tu jūties labi. Tad jau tev var arī siskrustā, tā kā tos cilvēkus kaut kur Meksikā vai Argentīnā vai Spānijā vai nu, tajā pusē, kur ir, kur viņus fiziski piesit pie krusta un tādā veidā viņi cenšas izpelnīties Dieva labvēlību. Tad jau ar tevi to pašu varētu darīt. Nē, tas ir kaut kas pilnīgi cits. Tas ir no žālistības, kas nāk no tavām attiecībām ar viņu. Amen. Es tūlīt tās beigšu. Neuztraucieties. Es tūlīt beigšu. Tūlīt beigšu. Pārsteidzoši. Jesajas, jūs jau zinat, Jesajas grāmatas 58. nodaļa. Un tik ļoti pārsteidzoši, kad ir kaut kas tāds, ko Jesaja raksta par gavēšanu. Tā ir nodaļa par gavēšanu. Un kur tauta, un es jums izlasīšu kādas pantas, labi? Jesajas grāmatas 58. nodaļa. Un otrā panta rakstīs tā, tie izjautā gan man ikdienas, it kā tie vēlētos izprast manus ceļus kā tauta, kas mīl taisnību, kas nav atstājis savu Dievu patiesību, kas nav noliekusi savu Dievu taisnības un kas prasa no manas taisnības tiesu un gaida nepacietību, ka Dievs tai tuvosies. Kādēļ mēs gavējam, viņi saka, un tu to neredz? Kādēļ mēs mērdējam savu miestu, un tu to neievēro? Viņš būtis norāda, jūs darat tukšu reliģiju. Jūs katru dienu izjautājat. Jūs nākat pie manis. Jūs gavējat. Un tad jūs sakat, bet kāpēc Dievs to neredzi? Padomājiet. Tai dienā, kad jūs gavējat, jūs veicat tomēr visas savas darīšanas un piespiežat arī visus savus strādniekus darīt savu darbu. Padomājiet vēl, jūs gavējat, lai būtu nesaskaņas un nevienprātības un lai rūpļi varētu laist darbā dūrus. Jūs negavējat tā, ka jūsu balss būtu dzirdams debes augstumos. Vai tāda gavēšana, lai man patiktu? Vai tā ir tāda diena, kad cilvēks patiesi sagādā savai miesai ciešanas? Kad cilvēks nokar galvu kā niedri, kas apvelk maisu un sēd pelnos, vai tu to vari saukt par gavēšanu, par tādu dienu, kas tam kungam patik? Vai drīzāk tā nav gavēšana, kāda man patīk? Proti, kad atrājas jūku važs, kad tos, kam pāri nodarīts atlaišu svabadībā un noņem no viņa placēm katru jūgu, vai ne tā? Kad tu savu maizi lauz izsalkušam un nabagus, kas bez pajumtas uzņem savā namā, kad tu redzi kailus un tos apģērbu un neatraujies no savu tuvākā, tā tava gaisma atmirdzēs kā rīta blāzma. Tava atzimšana notiks ātrāk, tava taisnība iestavā priekšā un tā kunga godība tev pavadīs. Kad tu sauksi, tas kungs tev atbildēs. Vai ne? Šodienā man lūkšana, lai dzirdot šo, ir kaut kas tāds, kas tev nepatīk tajā, ko es runāju. Lai tu saproti, ka kaut kur ir kādai pumpei jātiek izspiestai. Kad ir kāda reliģija, kur tev vajag iegūt brīvību. Jo tad tu varēsi iet ar tik skaistu un brīnišķīgu brīvību.
Es vēl gribēju izlasīt tādas pāris lietas, kā darbojās reliģijas gars, kas tev atver no brīvības. Un tas nav tas, ko es uzrakstīju, bija kāds cilvēks, kas to bija uzrakstījis. Un reliģijas gars, viņš stājas pretī tādai kaislīgai un dedzīgai slavēšanai. Visas mūsu izpausmes tiek apspiestas, un tās tiek uzskatītas kā tāda vienkārši emocionāla lieta. Tādēļ labāk cilvēkiem nemaz emocionāli nepiedzīvot Dievu personīgā veidā un neviegūt personīgu kontaktu. Cik ļoti bieži mēs to neesam redzējuši, kad ir vesels cilvēku grupas, kas saka, ah, tas tur tikai tas ir par emocijām. Kāda slavēšana, kādas slavēšanas dziesmas, īpaši, kad tu redzi kādu uz video ar kādu slavēšanu, saka, tas tur tikai ir par emocijām. Arī tā ir reliģija, kad tu noliec emocijas malā un saka, tas man nav vajadzīgs. Ne, man vajag ar emocijām tuvoties Dievam. Arī šeit, kad mēs nākam, reizēm mums var būt tāds reliģisks domāšana, reliģisks prāts, kas saka, nu, es tikai tā pastāvēšu un padziedāšu līdzi. Tu apspiedzi sevī to savu slavēšanas izpausmi. Tā vietā, lai tu varētu skatīties apkārt, ir kāds, kas šeit var lēkāt, kāds, kas var pacelt rokas, kāds, kas var līgoties un kustēties un kas var priecāties un viņš var aplaudēt un viņš var skaļi dziedāt un viņš var dziedāt šī bija greizi, nepareizi, bet skaļi un pats būt laimīgs un priecīgs par to, kā viņš dzied. Un tev tu var tikai tā noskatīties. Un reizēm mums nav, mēs nākam pie Dieva un ir kāds laiks, kamēr mēs iegūstam brīvību tajā, bet reizēm tā ir vienkārši reliģija, kas pasaka, man to nevajag. Tās ir tikai emocijas, man to nevajag. Es Dievu slavēju dziļu sirdī. Otrā lieta, kā farizeiskums, viņš tā kā nenovērtē, jeb nosoda prieka izpausmi svētā vidē. Tikai tas, kas ir skumš, tiek uzskatīts par svētu. Cik daudz tas nav redzēts draudzēs? Ja tu raudi, tas ir no Dieva. Ja tu priecājies, labāk klusām, aizēj kaut kur projām. Un nevēl draudzēs ir tik daudz depresīvu cilvēku, kas cīnās ar depresiju. Tāpēc tas tiek uzskatīts par svētumu, bet tā ir reliģija. Mana vaiga priekšā ir kas? Dieva vārdā rakstīts. Nevis vienkārši prieks. Mana vaiga priekšā ir kas? Prieka pilnība. Prieka pilnība, prieka pārpilnība ir viņa vaiga priekšā. Trešā vieta. Reliģijas garš viņš kultivē melns, balts domāšanas veidu. Tādus likums, kas ir primārais fokus mūsu ticībai. Viss ir balts melns, un mums ir likumi, kas ir tāds primārais un galvenais fokus. Mūsu galvenais uzdevums ir šeit mācīties, kas ir pareizie kristētības likuma un principi, un tad tos darīt un ievērot. Regulāri pie manīm ik pa brīdim brauc ciemos, mēs uzņemam mājās, ir kādi pāri, kas veido attiecības. Un es zinu to, ka dažādās vietās, dažādās draudzēs ir daudz dažādi likumi un noteikumi, kā jaunajiem pāriem ir jāveido attiecības savā starpā. Un mēs, protams, ar Lānu padalāmies no pieredzes, padalāmies ar kādiem ieteikumiem, ar kādiem principiem, un ir kādas tādas sarkanās, nu, tiešām ir tādas nozīmīgas lietas, bet visu laiku es turpinu atgādināt, visu laiku es gribu turpināt viņiem atgādināt. Tas nav par maniem likumiem, tas nav par tā kā, ko es tev pasaku, kas ir pareizi, nepareizi, tev ir svētais gars, un viņš tev norādīs. Un viņš būs vislabākais norādītājs uz to, kas pateiks, ka tu pāršai pāri strīpei. Un citiem tas būs pieņemam, tu savās attiecībās to nevarēsi atļauties. Un tu nevarēsi teikt, bet tas ir normāli, visi pāri tā dara arī draudzē. Bet tu zinās savā sirdī, svētais gars tev saka, tā nē. Mūsu fokus nav uz likumu, kas norādas to, kā mums vajag dzīvot. Mūsu fokus ir uz garu, kurš vada mūsu. Kā mums vajag dzīvot. Amen? Ceturtā lieta. Tas reliģijas gars tur cilvēkus uz tādas performances vērstu kristietību un attur cilvēkus, ka viņi piedzīvo mīlestību un žēlstību pilnībā. Kad visi par to, ka tev ir jāizdara pareizās lietas,
reliģijas gars, ir tāda reliģija, viņa attur tev visu laiku. Tev ir jāizdara pareizās lietas. Tev ir jādzīvo pareizā veidā. Tev ir jābūt pareizam. Tā vietā, ka tu spēji izbaudīt un izdzīvot, kāda ir Dieva labestība, kāda ir Dieva mīlestība un žēlstība pret tevi. Piektā lieta. Mēs tūlīt tās beigsim. Vēl tikai dažas lietas. Lani, tur nav. Reliģija patur cilvēkus tādā, reliģija nekad neļauj cilvēkiem justies drošiem Dieva klātbūtnē. Reliģija konstanti liek cilvēkiem justies nosodītiem vai vienmēr tādā sajūtām, kur nav pietiekoši, ka kaut kas nav pietiekoši. Un nekad tu nevar justies, kad vienkārši ir labi būt Dieva tuvumā. Un tā ir droša vieta, kur atrasties. Jo visu laiku ir kaut kas, kur tu esi nepietiekoši. Kaut kas pietrūkst, kaut kas nav. Visu laiku ir tāds nepietiekamības nosodījums sajūta. Sestā lieta. Reliģija rada liekulību, kur cilvēka ārējais izskats var būt veselīgs, bet iekšēji ir salaustība un grēka pārpilnība. Reliģija fokusējas uz ārējo. Bet Jēzus, es zinu, Dieva vārdā tik daudz runās par to, viņš iet uzreiz pie sirds. Jēzus neaprāja, nenoraida, nenoraida, nerunā par to, kā tu izskaties, kā tu esi ģērbies, kā tu esi uzkrāsojis savus lūpas, acis vai vaigus. Un reliģija norāda uz visādām lietām. Jēzus iet uzreiz pie sirds. Tagad sirds ir kārtībā. Tad arī ārēji viss mainīsies. Reliģijā cilvēki nav brīvi kļūdīties. Viņiem nav iespēja būt ar vājībām un ar cīņām. Tādēļ viņi tik ļoti reti patiesībā aug. Reliģija tev neļauj būt ar kļūdām. Reliģija nepiedod tev kļūdas. Reliģija tu pats sev nepiedod kļūdas. Bet Kristu, viņš saka, nāciet pie manis, kas esat nospiesti un nomākti. Mācieties no manis. Ņemiet no manis manu jūgu, manu nasta. Jo mana nasta, mans jūgs ir viegls. Astotā lieta. Reliģijā cilvēki ir saistīti ar bailēm par izmaiņām. Jo reliģija vienmēr ir par komfortu, par to, kas man ir, to es turu. Un reliģija baidās no izmaiņām. Jo tu tiec apdraudēts. Tavs stāvoklis tiek apdraudēts. Bet ne ar Kristu. Ar Kristu. Ziniet, kā ir ar garu? Kā vējš, kas pūš no vienas vietas, un tu nekad nezini, no kurienes viņš pūš un uz kurien viņš pūš. Tāpat ir ar katru, kas ir piedzimis no augšienas. Devītais. Reliģija. Tā fokusējas vairāk uz to, kā lietas izskatās. Tad nu cilvēcīgās pūles un cilvēcīgais attēls, tas ir pamats visam tam, kas notiekās. Viss tam, kas draudzē notiekās, tās cilvēcīgās pūles, lai cilvēcīgais veidos, cilvēcīgā slāva status, tas viss ir pamats tam, kas notiekās. Fokus ir uz to, kā tas izskatās. Kad tikai mēs, kā draudz, izskatāmies pareizi un labi. Kad tikai cilvēkiem atnākot, viņi neredzētu, kad ir savi trūkumi, savas vājības un savas problēmas. Es nevaru iedomāties, ka reizēm atnāk kāda tāda svarīgāka ciemiņa, cik ļoti gribās, lai tā viss tā kārtīgi, tā pareizi pie mums te notiek. Viss tā labi ir. Un tad pēkšs sabrūk galds un ēdens, viss sakrīt kopā. Es saprotu, ir tā kā mājās. Un kad tavs fokus nav, lai būtu cilvēcīgi patīkami, tavs fokus ir uz Kristu. Pēdējā vieta, lieta. Tradīcija reliģijām vienmēr tiek turēt augstāk, un tā ir svarīgāk nekā apzināta svētā garvadība. Tu vienmēr izvēlies vairāk savu tradīciju,
to, ko tu zini, nekā ļauties, ka Svētais Gars tev vada. Klau, draudze, kad pēdējo reizi Svētais Gars tev vadīja? Kad pēdējo reizi Svētais Gars tev runāja? Aiziet, izdarīt, nogriezties tur, paņem to. Nesen dzirdēju kādu liecību no kāda cilvēka. Dievs viņam, es arī neesmu, kas bija, bet Dievs viņam teica kaut kādu vienu lietu, paņem to līdz mašīnā. Viņš paņēma to līdz mašīnā, tā kā, nu kas tālāk? Un viss nebija nekas. Un viņš gadu braukāja ar to vienu lietu savā mašīnā. Un pēc gada Dievs viņam teica, tagad paņem to lietu un tam cilvēkam iedot. Un pēkšņi tas bija atbilde tam cilvēkam uz viņa situāciju. Vienkārši tas bija pārdabiska Dieva iejaukšanās viņa dzīvē, viņa situācijā. Bet gadu atpakaļ viņam vajadzēja paklausīt un to vienu mazo lietiņu paņemt ielikt savā mašīnā. Un gadu, šī pa brīdī prasa, Dievs, tā kā doma tam visam ir. Kad pēdējo reizi Svētais Gars tev vadīja? Ir mūsu tradīcija no rīta piecelties, izdarīt savu rutīnu, doties ikdienā savā rutīnā, vakarā draudzē savā rutīnā, tad ir lūkšanas, sieviešu lūkšanas, tad ir vīru lūkšanas, tad ir mājas grupiņa, svētdienā ir savu rutīnā, ierasties atbraukt uz šajienu. Mums ir visur savu tradīciju, vai ne? Kad pēdējo reizi Svētais Gars tev vadīja? Tikai atgādinājums. Mēs nedzīvojam no skatīšanas. Mēs dzīvojam ticībā. Amen. Lūksim. Lai jā kaut kur, es nezinu, man izdevās, bet man tā sirdī deg vienkārši, man tā gribas, ka mēs varam būt brīvībā. Un man ir tā sajūta, ka Dievs, tas nav... Es tik ļoti tā apzinos, tas nav draudzi kā tā kā draudzi, tāda organizācija, tāda ēka vai tā baznīca. Bet, kad mūs tā kā, kad Dievs tevi, kad tu, kas esi daļa, kad Dievs mūs grib ievest tādā brīvībā. Tikkārši varbūt brīvs. Vienamājies? Tu varbūt brīvs, vienkārši brīvs. Tas ir kaut kas tik labs, tas ir kaut kas tik patīkams. Tas ir kaut kas tik skaists, tas ir kaut kas tik dārgs. Es nezinu, varbūt tu esi šeit, un tu esi regulāri nācis uz draudzes, tu esi vienmēr bijis daļa no draudzes, un tu esi bijis visur iesaistīts, un kaut kur varbūt tas var tā iezakties tavā dzīvē, un tad lūdzu, lai Dievs paņem projām, lai nāk tāds svaigums, tāda dziļums, tās attiecības ir tādu dzīvību, un tas nav, un nemēģina vienkārši tagad, tālāk darīt to, ko tu esi pieredzis darīt. Vienkārši, Svētais Gars, vadi mani. Svētais Gars, vadi mani šodien. Kur tu man gribi vadīt? Ko tu gribi man teikt? Kā tu gribi man lietot? Kā tu gribi caur mani strādāt? Svētais Gars, vadi mani. Es gribu būt tajās attiecībās ar tevi. Varbūt tu esi šodien šeit, un tu esi, neesi bijis daļa no draudzes. Varbūt vispār pirmo reizi vai pēc ilgiem laikiem tu esi atnācis, un tev tā sajūta ir, ka draudzē visi ir par reliģiju, visi ir par likumiem, visi par pienākumiem, visi par kaut kādām lietām, kas ir jādara. Es varu, ka šodienā tu vari kaut ko saskatīt tajā, ka īstenībā dzīve ar Dievu tā ir beidzot dzīve brīvībā. Tas ir tas, kur tu atbrīvots no grēka un tu atbrīvots no reliģijas un tu vienkārši var staigāt tādā brīvībā, tādā priekā, tādā mierā, tādā, kur tu var izbaudīt. Biblē rakstīts, nāciet un redzēt. Nāc un redzi, cik tas kungs ir labs. Citā vietā Dievs teica, ejiet, ēdiet traknu, dzeriet saldu, baudiet. Cik tas kungs ir labs. Zinājāt to, kad ebrejiem viņiem bija 3 desmitās tiesas bauslībā, pa ko ir rakstīts. Un viena no 10. tiesām, tā kā 10. daļa, katru gadu bija jāatliek 10%. Katru mēnesi, visu laiku, katru dienu, tu vienāk, tu atliec 10%, lai vienreiz gadā dotos uz Jeruzalemi un baudītu, priecātos, svinētu, līksmotu, pirktu to, ko acis tev redz, to, ko tu kāro, vienkārši, lai tu priecātos un līksmotu Dievu priekšā. Ja domājies? Cik depresīva var būt tā dzīve? Tu gadu krāji, lai tad varētu svinēt. Nevis bišķiņ, bet tā, pa kārtīgam. Reliģija tev grib pateikt. Tikai sēdi, klusē, esi mierā, dari savu pienākumu un labāk paraudi. Tad mēs zināsim, ka Dievs ir tevi. Nē,
arī tas ir vajadzīgs, arī tas tur nekā slikta nav, bet, bet nē, Dievs mums var brīvībā. Atcerieties Andra liecību pāris nedēļas atpakaļ, kā viņš vienā rītā, viņš beidzot saprata, kad ir reliģijas gars, ar ko viņam ir jātiek galā, ka viņš lūdz un viņš iegūv brīvību. Lūksim šodienā. Ja kaut kur ir reliģija, lai tu iegūsti brīvību, lai tu var sajāt brīvībā, lai tev acis atverās, lai tev sirds atverās, lai ausis atverās, un tu var sajāt brīvībā. Amen? Piecelsimies kājās. Halleluja. Halleluja. Tavs, mēs nākam tavā priekšā. Un mēs pateicamies, ka tu esi tāds tavs, kurš vad no dzīvības dzīvībā, kurš vad no, no žālstības žālstībā, no godības godībā, no spožuma spožuma. Tu, tu paldies, ka tu mūs ved uz priekšu. Paldies, ka tu mūs atbrīvo. Tu svabadībai mūs esi atsvabinājis. Paldies par brīvību, ko tas dāvājis. Un tās mēs lūdzam, lai šajā brīdī jebkādas reliģijas važas salūst. Važas, kas ir spēcīgākas pat par fiziskām važām, lai tiek salaustas visa veida reliģijas važas Jēzus vārdā. Lai šajā brīdī tās, lai nāk tāda brīvība par mūsu dzīvēm, par to, kā mēs domājam, par to, kā mēs dzīvojam, par to, kā mēs staigājam, tās, lai nāk brīvība Jēzus vārdā, lai reliģija tiek salausta, lai mēs neesam reliģiski, lai mēs nepiedaram nevienai reliģijai, lai mēs nedzīvojam reliģisku dzīvi, bet lai mēs dzīvojam ticības dzīvi, lai mēs dzīvojam svētā gara dzīvi Jēzus vārdā. Tās mēs runājam par jebkādiem ienaidnieka darbiem, ienaidnieka spēku mūsu dzīvēs, jebkādiem ienaidnieka plāniem vai schēmām, par visām tām jomām, ko mēs pat varbūt neieraugam, neredzam, nesaprotam. Mēs runājam brīvību Jēzus vārdā, lai šajā vietā valda brīvība, lai šajā vietā valda brīvība, lai šeit nav vieta nospiestībai, lai šeit nav vieta reliģijai, lai šeit nav vieta nomāktībai, lai šeit nav vieta depresijai Jēzus vārdā. Lai brīvība nāk, lai nāk brīvība. Mēs saucam, mēs pasludinām brīvību šajā vietā. Jēzus vārdā, Jēzus vārdā. Jebkādas saistības, jebkādas važas, lai nokrīt. Jēzus vārdā, Jēzus vārdā. Brīvība. Tās mēs lūdzam brīvību. Mēs runājam brīvību. Mēs runājam brīvību. Tā ir tavu bērnu daļa. Tas ir tas, kas mums kā bērniem pieder, kas mums pienākas. Tā ir šī brīvība. Mums ir dota brīvība. Tavās asinīs ir brīvība. Tavās asinīs ir brīvība. Mēs pasilnam šo brīvību. Jēzus vārdā. Jēzus vārdā. Jēzus vārdā. Jēzus vārdā. Paldies par brīvību. Paldies par brīvību. Jēzus vārdā, Jēzus vārdā. Es gribu lūgt, ka tu, tu iesēji, ka tu dzemdini tādas, tādas ilgas, tā kā, kad puisis ar meiteni ir tikko iepazinies un iemīlējies viens otrā. Es lūdzu tās, lai tādas ilgas dzimst. Bet tas nav pat vienkārši tāds, tāda pretestība reliģija, bet vienkārši tādas ilgas pēc tādas patiesām, dziļām attiecībām ar tevi. Lai tas ir tas, ko mēs varam saskatīt. Tas ir tas, ko mēs varam ieraudzīt. Mēs lūdzu, lai tas ir tas, ko mūsu sirds ilgojās piedzīvot. Mēs gribam, mēs ilgojamies. Tādas patiesas attiecības ar Tevi.
patiesas, dziļas, bez viltus attiecības ar Tevi. Tādas skaistas, piepildītas attiecības ar Tevi. Jēzus vārdā. Jēzus vārdā. Jēzus vārdā. Halleluja. Tavs dzemdin to mūsos. Dzemdin to mūsos. Tavs dzemdin to mūsos. Lūdzu par katru vienu šajā vietā. Dzemdin mūsos. Tādas patiesas ilgas pēc Tevis. Tādas attiecības pēc Tevis. Jēzus vārdā. Jēzus vārdā. Garu, kas mūsu prātā tur saistīt mūsu prātu, mūsu domas, kas mums turpina runāt, ka mēs esam nepietiekoši, ka mēs esam neatbilstoši, ka mēs neesam pietiekoši labi vai pietiekoši pareizi vai pietiekoši svēti, kas nosoda mūs, kas nicina mūs, kas pazemina mūs. Mēs uzam Jēzus vārdā, lai šim garam nav nekādas spēka, nekādas varas un nekādas autoritātes pār mūsu dzīvi vairāk. Jēzus vārdā. Tāpēc mēs varam lūgt par tiem kādu lepnumu, par šo farizeisko lepnumu, kas paaugstina mūs un dara mūs pārākus, pārākus, labākus, pilnīgākus, svētākus par citiem. Mēs uzam Jēzus vārdā, lai tas lepnums tiek salauzts, lai tas pārākums tiek salauzts, lai pazemība piepilda Jēzus vārdā, Jēzus vārdā, Jēzus vārdā. Kaut kāda lieta, par ko mēs šodien runājām, aizskār tavu sirdi. Neviens tavā vietā to neizdarīs. Tu saki Dievam, Dievs, dari mani brīvu no reliģijas. Dari brīvu man no tā. Dod, ka es varu staigāt un dzīvot brīvībā. Dod man to patieso brīvību. Dod man dziļu brīvību, īstu brīvību. Dari brīvu man no šīs reliģijas. Atbrīvo mani. Stāv pats Dievu priekšā. Liekas, arī ir cilvēki, kas skatīsies šo Dievkopu, varbūt tagad jau skatās, un es zinu, ka Dievs runā uz tevi, un es gribu, mēs varētu aizlūgt par tiem cilvēkiem, kas skatās vai skatīsies, vienkārši, lai Dievs dara brīvību, un kad, lai ir lietas, kas tiek sakustināts, ir lietas, kas tiek uzjundīts, kas tiek paceltas gaismā,
un lai tas tā, tur ienāk brīvība, lai tur ienāk atbrīvošana, lai tas tā, tā reliģija vai tāda reliģiska domāšana, reliģiska spriešana, lai tā tiek salausta, lai tās važas tiek salaustas un lai nāk dievišķa brīvība Jēzus vārdā. Tās mēs lūdzam par katru vienu, kurš skatās, kurš skatīsies šo ierakstu, mēs lūdzam Jēzus vārdā par brīvību. Brīvību, lai reliģijai vairāk nav varas, lai reliģija nevaldītu, bet tā brīvība, ko tu esi sagādājis, to brīvību, kurā tu mūs esi atbrīvojis, mēs pasilinam, lai šī brīvība var valdīt viņu dzīvēs. Un lai tās jomas, tās lietas, par kurām tu esi uzrunājis, mēs uzam tēvs, ka tu pacel tās gaismā, izcel, un lai burtiski tās pumpas tiek izspiestas un nāk brīvība, nāk atjaunošana, lai ir varbūt sāp, bet lai nāk brīvība. Jēzus vārdā, mēs pasludinām brīvību, mēs runājam brīvību, mēs runājam brīvību, Jēzus vārdā, viss tas, kas ir cilvēcīgā domāšana, kas ir šī ienaidnieka mestās domas, lai tas tiek salausts, Jēzus vārdā, lai reliģija tiek salausta un nav brīvība, mēs pasludinām brīvību, kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Kur tā kunga gars, tur ir, kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Un mums vajag vairāk cilvēks Latvijā, kas ir brīvi. Ko tas kungs ir atbrīvojis, tie patiesi ir brīvi. Ja Dievs tev ir atbrīvojis, tu patiesi esi darīts brīvs. Un tev varbūt liekās kaut kādas važas, kas valkās līdzi. Varbūt kāda reliģija, kāds grēks vai vēl kaut kas. Īstenībā tu esi darīts brīvs. Īstenībā tu esi Jēzu Kristu atbrīvots. Tu esi darīts brīvs, tad staigā brīvs. Amen? Amen. Dzirāsim tādu dziesmu, kur vārdi ir brīvs, brīvs, Jēzu Kristu brīvs. Vai kaut kā tam līdzīgas, bet neatceros. Bet dzirās, pasilinās, dziedi to un jūties brīvi, jūties brīvs, esi brīvs. Neļauj, lai kaut kāda reliģija vai kaut kāda tava saprana tev atver. Vienkārši slavē ar brīvu sirdi. Vismaz vēl vienu dziesmu, varam sarunāt? Ja? Amen. Brīvs, brīvs, atbrīvots no grēka brīvs un dziedu, aleluja. Dzīvs, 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 Jēzus, augšām cēlesīs, es dziedu, aleluja. Brīvs, brīvs, es brīvs, brīvs, Ienaidniekam, ienaidniekam varas, varas.
dziedu, aleluja. Mēs varēsim turpināt dziedāt šo pašu dziesmu, droši vien, vēl kaut ko. Bet mēs baudīsim vakarēdēm. Un mēs pateiksimies par brīvību, kas ir Jēzus salauztajā miesā un izlietajās asinīs. Un viņa brīvība, tas, ko viņš ir izdarījis, tas dara mums brīvus. Mēs varam tādēļ būt brīvi. Ja tas Jēzus pieņēmis par savu kungu glābēju, ja tas savu dzīves tu uzticējis un nodevis viņam, tad tu esi mīļi aicināts ņemt daļu no šī vakarēdēm. Tu zini, kad ir lietas tavā dzīvē, kurām nav jābūt. Ja ir kaut kas tāds, kas stāv starp tevi un viņu, tad izsauc. Tagad, tiec galā ar to. Biblijā rakstīts, ka mēs baudam vakarēdien, ka mēs katrs pārbaudam un izmeklējam paši savas sirds, paši pārbaudam, kā mēs dzīvojam. Un mēs stāvam uz Dievu ceļu, tad mēs pārbaudam sevi. Un tad, lai mēs baudam. Tā kā pārbaudi, sakārto, nāc pie viņa, izlīdzinies, sakārto lietas un tā ir baudi no vakarēdē. Baudi. Un lai tas ir kā zīme, lai tā ir kā liecība tev, atgādinājums tev, ka Jēzu Kristu, tu esi darīts brīvs. Tu esi darīts brīvs. Un tas nav tikai grēks, no kā viņš tev ir atbrīvojis. Viņš dara tev brīvu no reliģijas. Un šodien mums to vajag. Šodien mums vajag, lai reliģijai nav ne smaks mūsu dzīvē. Lai nevar savos pa gabalu no mums to reliģiju. Lai mēs esam brīvi, lai mēs esam pilni ar dzīvību, pilni ar prieku, pilni ar mieru, pilni ar žēlastību, pilni ar svētību, pilni ar Dievu klātbūtni. Vai ne? Mums vajag to. Lai šis vakarēnēs tev ir atgādinājums, ka viņā tu esi darīts brīvs. Amen. Paldies Tev, Tēvs, par šo visdārgāko cenu, kas tiks samaksāt par manu brīvību. Un es to nevēlos nonicināt. Es nevēlos to uzskatīties to kā par maz vai par kā par zemu. Bet ir pilnīgi pietiekoši ar tavām izlietajām asinīm un tavu salausto miesu. Tur nevajag neko pielikt, neko atņemt. Ar to ir pilnīgi pietiekoši, lai es šodien būtu svēts. Lai es būtu taisns. Lai es būtu pilns, piepildīts ar visām debes svētībām.
Paldies, ka ar to pilnībā pietiek, lai es būtu tavs dēls, tava meita, lai es būtu tavs bērns, lai es būtu aicināts un izredzēts, lai es būtu apžēlots, lai es būtu mīlēts, lai es būtu darīts svēts. Paldies, ka ar to ir pilnīgi pietiekoši, ir pilnīgi pietiekoši tavās asinīs. Paldies tev! Un šodienā, kad to baudu, es gribu no visas sirds tev pateikties. Pateikties par brīvību, ko tu man dāvini. Paldies tev par to. Jēzus vārdā. Un ja ir vēl kāda važa, ja ir vēl kāda nebrīvība, ja ir vēl kāda reliģijas aizmetnes kaut kur manā dzīvē, tās es lūdzu, ka šajā brīdī pilnīga brīvība vienāk manā dzīvē. Un es tiek darīts brīvs, piepildīts ar mieru, ar spēku, ar jaunu cerību, ar jaunu ticību, Jēzus vārdā. Amen. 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 Tad nu mēs dziedāsim, baudīsim vakarēdienu, pateiksimies par to, ko Dievs ir darījis. Un es tev aicināšu, kad tu esi baudījis vakarēdienu, aizlūdz par kādu. Kas tev stāv blakām, vienkārši droši, aizlūdz par kādu. Negaidi kādu īpašu uzaicinājumu, negaidi, ka tu būsi īpaši pareizs, svēts vai labs. Tāds, kāds tu esi. Dievs tev ir devis visu, kas tev ir vajadzīgs. Viņa asinīs, viņa salauztajā miesā ir viss, kas tev ir vajadzīgs. Un tu vari aizlūgt par kādu, var stiprināt, var iedrošināt. Labi? Sarunāts? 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 Paldies! Droši! Man savs asinis tu izlēji, no kauna man brīvību dāvāji. Agrākāk biju baisās saistīts, tagad no bāžām es darīts brīvs, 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 no grēka brīvs, un dziedu alleluja. Augšām cēlesis, es iedu, alleluja. Ieru acis, kas ciņā uzvarēs, ir slāva, kas mūžām pastāvēs. Ienā niekam vairs vārās nav, zinu, ka akmens ir novēlts jau. Atbrīvos no grēka brīz un dziedu, alleluja. Dzīvs, dzīvs, Jēzus, augšām cēlesis, es dziedu, alleluja. Brīz, brīz, atbrīvos no grēka brīz, dziedu, alleluja. Dzīvs, dzīvs, Jēzus, augšām cēlies dzīvs, es dziedu, alleluja. Aleluja, aleluja, augšām cēlies uz
Jēzus krūstu brīnišķo savas asinis viņš izlējis viņa dāvestē es esmu dzīvs varu lepoties tik ar to Kungā Jēzus krūstu brīnišķo savas asinis viņš izlējis viņa nāves dēļas esmu dzīvs jā, Kristus dēļ es esmu dzīvs Kristu mana privība,
pārsvarā. Jēzus dzīvs, viņš manī dzīvs. Alleluja, alleluja. Kristu mērā brīvībā, nāves vārā salauztā. Alleluja, alleluja. Augšām cēlies uzvarā, Jēzus dzīvs, viņš manī dzīvs. Varu lepoties, es tik ar to, Kungā Jēzus krūstu brīnišķo. Savās asinīs viņš izlējīs, viņa nāves dēļ es esmu dzīvs. Varu lepoties, es tik ar to, Kungā Jēzus krūstu brīnišķo. Savās asinīs viņš izlējīs, viņa nāves dēļ es esmu dzīvs. Jā, Kristus dēļ es esmu dzīvs. Jā, Kristus dēļ es esmu dzīvs. Jā, Kristus dēļ es esmu
Aleluja. Aleluja. Slavu Dievam. Slavu Dievam, vai ne? Paldies Dievam. Brīvība. Man bija ļoti sirdī, ka mēs varam nobeigt to vienu dziesmu nodziedāt, kuru mēs nekad neesam dziedājuši šeit. Tāpēc mēs ilgkamēr lai atcerējās, bet tagad atcerējās. Mēs, tā ir tāda veca dziesma, no, nu jā, veca dziesma, bet nodziedāsim. Varam visi piecelties kājās vēl vienreiz un to lūgt un pasildināt. Svētību straumēs, straumēs mums apsolītās. Drusciņ jau plūs, bet mēs lūdzām, lai plūs jau varenītās. Nāc labo mani. Svētību straumēs, straumēs mums apsolītās. Drusciņ jau plūs, bet mēs lūdzām, lai plūs jau varenītās. Ir esam vēlreiz. Amen. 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 Dievs ir labs. Ir labi būt kopā. Bet tagad mums jālūdz par Latviju. Tad mums ir jāēd. Un tad ir jādraudzējās. Vai ne? Arī to vajag darīt draudzē. Amen. Nu ko, dzirāsim, lūksim par Latviju. Pateiksimies par mūsu zemi. Un sveitīsim šo tautu. Dievs svētī Latviju, mūsu dārgo Teviju, svētī Latviju, ak svētī Tu.
Jēzus Kristu vārdā, mēs Tev pateicamies, pateicamies, debes un zemes valdnieku un ķēniņi, ka Tu esi mūsu sargs, mūsu gans, mūsu vienīgais glābējs un pestītājs svētais. Mēs Tev vienkārši atdodam visu zemi un tautu, paši sevi un katru iedzīvotāju šīs zemes un tautā, kas ir. Kungs, visus ļaunos, svētī ar jaunu sirdi, radīto jaunu sirdi, kungs, bez šmucas un bez traipiem, bez ļaunuma un bez ienaida. Lai patiesi, patiesi visi baušļi ir ierakstīti cilvēku sirdīs. Sargi, kungs, mūsu robežas, jo Tev vienīgam tas ir iespējams. Uguns mūri apkārtai Izraela zemē un tautai, un arī mūsu latviešu zemē un tautai, un arī visai pasaulē. Tu neesi nācis, lai pazudinātu, lai pestītu, tāpēc, lai notiek pēc savas žēlastības. Visu atdotām Tev, gan bērnus, gan lielos valdības vīrus un sievas, lai tur notiek pēc Tavas prātas, Tava griba, lai nekādi ne šīs likumi netiek pieņemti, bet lai Tavs svētais gars mūs vada, svētī visās lietās, mazās, lielās, un lai dienišās maizītes mums netrūktu nekad. Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Āmen.